Hello, hello. Ciao. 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 Oh, ma ciao. Sei mai zigliano, Sammy? Yeah. No spell, bro. Fine. Da, inizia o ca bitte. Ne zin kadiera disja. Yeah, yeah. What? Ari tesni be. Man radijas kaut kāds downloads jātaisi Warzone. Tikai var spēlēt, inībē. Nu, ot, apskaties, vai tev nav pie informācijas pie, kas, nu, ķipa pie tiem. Ai, blin, es Aigaru nedzirdu, ja viņš kaut ko runā. Aigars runā, jā, ah, ok. Bet, domāju, jums nebūs atkal tas connections, kad Elvis aizies. Kā ne, aizies, jā. Jā, Elvis nedzird tev vēģi. Es domāju, kad spēle aizies, tad jūs dzirdēsiet viņu soli. Es jau settingus izslikšķināju. Elvis nedzird. Elvis arī... jūs abi... Use this time to train a bit. We'll be deploying soon. Dzirdu, dzirdu, aigra tevi. Elī, tu dzirdi mani? Jā. Aigra kaut ko saklišināja, ka viņš vairs neko nedzird. Es dzirdu viņu, bet viņš vairs neko nedzird. Viņa jau labi jā no, nerāda. Mēs esam divi pagaidām. Ā, možu, ka es tevi ārā tad? Nē, viņš varbūt ienāks. Nu, es nezinu. Davai, es tevi ārā. Davai. Ai, nē, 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 ārā, čiegāja tu ko. Pagāj, bet mums ir kaut kāds cits spēl... Ā, nē. Tā, jūs kvadus? Ā, nē, nē, jūs kārtībā, jūs kārtībā. Dzirdu Aigaru. Es arī dzirdu, es pasam Edgaru arī vairs nedzirdēju. Bet galvenais, es tevi dzirdēju, Aigi. Ā, jā? Jā, jā, tu tikai, nu, tā kā saki, ka nedzirdu, nedzirdu, es tikai sāku dzirdu, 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 bet... Nu, davai pirodži. Skolu, jeb sākam tikšo ko. Nu, ja ir labi, ā, davai skolu jo, nu, ja ir aplī, tad var laistēt. Davai, zēni, stāsti Elvijam, kā mēs finējām par divas spēles. Ā, jā, nestāsti. Pastāsti. Vakardien es spēlēju viens, pa dienu uzspēlēju, vinēju. Aidža spēlēja viens, vinnēja, un tad mēs uzspēlējām abu kopā, un arī vinnējām. A ko jūs, tā divi geji kopā spēlēt, pārējos neaicinājāt? Kad divi tā geji, kas trīs, tad nē, jā. Nu, jā. A mēs pa dienu, ja ne, vakardien nebija mājās, tad es uzkapāju. Un Aidža arī strādāja. Jā. Un Aidža tieši gulēja. Jā. Tad divi geji sadomāju uzspēlēt. Baigi gejiski. Mums tad tādi jās 07, 08 bija šitie tendi, labi. Mūsu līmeņa, un tad jau mēs... Trenu, bet mēs smuki vinnējām. Jā. Bez variantiem abi palikām dzīvi. Jā. Bet vispār izskatās, ka nav spēlētāji šajā mačā. Man ir laudot ierēķi jau kastē atrast.
Es tagad to beef jerky ēdu. Nu, viņš asa pēcgarša, bet tā baigi labi garšo. Kas tas ir? Tas tas, ko es pritevo. Ā, tas bija tāds baigais trakais. Bet tu, Elvi, pastāsti aģem, kas tur īstenībā bija, ko es pat neiebraucu. Ā, nu tur var, tur uz paciņas bija jābūt kodam, Call of Duty, kuru ievadot var dabūt double XP un skinu. Bet... Double XP jau vienmēr var dabūt. Nu, bet jā, bet kāds sveiklā norāvis, tur kroč Amerikā viss izdok, viss sveiklās, viss norāv tos stikerus nost un bez tam pārdot eBay ap lielu naudu. Tā jau labi. Tā to būt. XP varētu dabūt, ko vēl? Skinu tādu baigi labo, tā nu tiešām tādu, kas tāds maskējās. Ā, varbūt, varbūt nav norauc man. Ir, ā. Gaņ jau ir, ja LVM mirta tev arī. Žēl būtu, es vienkārši zināju, es jau būtu meklējis. Es vienkārši ieraudzīju to papu, likās, vo, vai krūtīt tāda paka. Gaņ jau Edgars noplēsa, tad bija nebūs. Edgaram par čista kaut kādu krūtīt, skinni bija. Bet cik krūti būtu, ja vēl es atvestu, un jums jau skinni būtu vispār būtu tik labi. Jā. Es par to Jack Links nemaz nezināju, es zinu, kā Mountain Dew pērkot Amerikā, tur arī var dabūt kaut ko. Ah. Cērienu. A tu šī tādu gaļu vispār zināji, ja? Jā, jā. Obļā. Man ir galvas, ja? Jūs jau izmetāt ieroču šeit? Te, kur jāinteresē, Coopers mans labais. Ah. Tu jau tur redzi, lai esi izmet savus ieročus, ja? Es arī kastē dabūju loadout, un tad paņem. Kastē loadout dabūju. Es paņemam UAV, uzlaižam, varbūt varam iet kādu novāk. Varbūt bounty paņemam? Es bounty paņemšu. Ā, var arī bounty. Bet UAV arī, vai? Labi. Es te pat paņemšu. Vai. Es sēšu mājā turnī. Tikai pits, no, mēģinās atpakt. Iziešu. To taču atgad bišķi tikai pietrūkst. Man tieši sanāk self-revise un es iedošu UAV to. Tā. Lai man pietrūkst sinks tagad. Vai es tu viņu? Bounty jau pietrūkst. Reksim. Ā, bounties arī mani vajā laikam. Tā ejam pie tevi. Uzlaižu UAV maška? Jā. Bounty jau mēs jau redzam, labi, jā. Tā tu tur ir trīs. Man iesnaipoja. Man ir selfiņš, iekās. Lidmašīnas ārā izlēca, reku te pat. Jā, uz jumta, uz jumta. Ai, mani novāc. Viņa ļoti labi mani tur paņēma. Te divas komandas uznāk, man liek. Jā. Bet es domāju, ka te divi uznāk, ne? O, grūti saprast, vai? Jo tie no lidmašīnas izlēst un pusēl bombī? Ā, un tad jā. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done. Jā, tas bija sinkroni mums par visu saprāt. Jā. Mani laikam vajātājs paņēma, jo viņš ļoti labi zināja, kur es esmu. Jā, jā. It's not over yet. Your team can still buy your freedom. Ai, nu kāš. Neredzēja viņu. Neredzēja. O. Jā, drausmīgs sākums. Tā labi, nēmīs. 5 damage ar akmeņiem samesti. Tā, kas mums te ir labs? Tev vēl naudas nav.
Tā var būt laidies. Tur tikko mums aprāc. Tieši tur. Nu, ne jau tur. Power plantā nav bijis neviens. Izskatās. Ja? Davai, laižos. Es domāju, būtu paņēmis bounty, ja tad būtu kāds gājis. Nu, moš. Moš jā, moš arī nē. Oh. No kalna. Lode nošilta. Dainis nāk slēgt iekšā, ideāli. Tad mums vilks pāris. Varēs sākt spēlēt. Tu laiku gaidi, kad atjaunosies kastes uz uz bruņu. Te ir bijuši cilvēki. Visu laiku snaipa vilks. A, bonti aizvišu pieņemšu. To tālāko, ja? Ko Rāgars iezīmēja? To domā? Es te pat paņemšu pēc šitai. Nu, skaties pats. Likās kā tu staigā, ne? Nē, tur ir truba kaut ko. Ik tā. Tas, kas pie tevi šāva, es ticamāk ir. Jā. Es uz ruiniem taisīju. Tu gāzi nāk virs. Tā bišķi te lēnā gāzi. O, uzlaidu suplaidu. Kaut kādu sarkanā, tur varbūt laudot ieroķi. Jā, jā, bet primāri uzceļot. O, ātrums jau. Kādi? Nu, to jau bija. Tā īsti nevajagam nevarēšu uzsvēt augšā. Tur netāli, ja? Tā vai mēģināšu tikt ātrāk par gāzi un vēl savēt citu. Mām, kuram bija daudz naudas, nezinu, vienam bija kaut kāds, tur bija 10 štukas. Tev vajadži, jo mēs ar Elvī nopirkām. Jā, okay. Viss iztērēja. Man liekas, tad mums sanāks vēl varbūt. Mēģināšu ātri laisties. Pasties 300 doļi. O, nē, 3000. Tā es varu tā teikt snaipers. Mums Dainis atļāva izspēlēt šo partiju. O, cieņā, brāl. Bruņas. A, man daudz bruņu, ja tu gribi vēl. Nu, labi, es paņemšu. Jums. Labi, viss kārtībā. Tā, Elvi. A, dabūdu. Wow! Ejam pa leju. No kurienes viņi te pat kaut kur man ir? Edgars tikko šā. A. Bet tāpat jā, nu nezinu, kā mēs izdzīvosim, man pistola tikai. Elvi ņem ieroci. O, kā tu izmeti ejot? Time's up. Objective failed. Tev te nebija šitāt kalns senāk, ne? Nezinu. Apgrēdoju štrafu, varbūt jau nav tik.
Esam pēc scavengers, vai jūs sakat? Nē. Kāds tu pat? Nā, ņā ir. Šaudās. Gadītējiem? Pāri, ko jūs sakat? Te ir approx. Nu, pa kreisi, ja? Tā? Tur? Jā. Mašīna varbūt? Mašīna redzēt. Nezinu. Wow. Tā damidžota baigi. Nē, nē, laba. Pilnīgi jauna. L, viss tie ieģiš? O, jūs bet. Labi, labi, dvē. Tāpēc. Tožīgi kevēl, tu nāri zvā. Labi, to kas. Dāvi, drāvi. Kāpjam pie lijānas ārā. Jā, sargājam lijānu. Kāpjam. Uz dzīvību un nāvi, jā, no sargājam. Jau paņemam UAV, ko jūs sakat? Jā, kur ledīsimies? Ā, nē, paņemam loadoutu, kāds UAV vecīgi. Ā, nu varam arī. Neviens nav bijis. Ghostu ņemt vai ko jūs ņemsiet? Cilvēku skaidu. Labi, ņemt. Nāk, mums ir su. Blīn. No kurien? Aidu. Mani pie, mani atzīmi. Paldies. No kurien? Es nezinu. Spiegā pie loadouta mani tur nodaunāja. Uz mums nāk virsū. Kurā vietā, no kuras puses? No airfield. Paņēm loadoutu. Tā, es nevienu netrāpu. Trāpiet zilās nost. O, viņš tur kaut kas skrien, okej. Okay. Jā, viņš pa grāvi skries, man liek. Jā, viņš pa labā pusi. Jā, jā, sēr. Cīnamies ar Liana. Jā, jā. Jā. Kalnu šito. Jā. Nav neviena. Mazais žurciņš? Get to the new safe zone. Gas is closing in. Ejam te pa lejas puse, ko jūs saka? No zilās puse. Šitam ņem. Tu no tā airfield var baigas ūdu. Vai. Laudot notika, ne? Kur? Nezinu, skanēja kaut kur. Vai arī ne? Domus neredzīt kā. Kādu skaņu es redzēju, bet neko neredzēju.
Tā, no Lijānas kaut kas lido kaut kur. Tad dūmas no tās pušas. No Villager tas ir mūs? Ā, nu. Rekur lido viens tālu, nu divi lido tālu. Viņi prom lido. Te ir cilvēks tepat netālu. Divi. Trīs. Vai. Trīs redzu. Visu komandu. Es viņus neredzu. Kad redzam, tad šaujam. Redzu. Ā, redzu, šaujam? Galvenā vien. Gatavs. Gamalē jāskaitī. O, snaipo, ja? Nodaunoju. Vēl vienu. Tur ir vēl viens, tur vēl viens. O, tur ir vairāk. Nē, viens, viens. Te ir kārbītā divi un vēl pa labi viens. Jā, bā, jā? Jā, Elvi netēlo tikai tas. Nu, blīn, mani nodauno. Ai! Uj, no laba, no vienas puses vēl nāk divi cilvēki, cita komanda. Tur patī jums. Jā, no manas puses. Ā, te pat uz kalnu bijis, neredzēju. Reku, te pat. Nu, es teicu, ka nāk kalbī. Es to nevaru aizskrēt, protams, no kā man gāze bija jau. Nu, bet tu tāds izbrīnīgi izklausies. Aaaa, būtu mēķi! Labi. Jā, tā. Vai? Tā viest. Viest, vai ne? Kādu spēli tēti spēlē? Patrik. Čau, Daņi. Čau. Čau. Es nedzirdu, Daņi. Es arī ne. Pazudu, Daņi. Nē, nu viņš. Es nedzirdu, ja tu runā. Un Aigars teica kaut ko par Daņi. Nā, tu mums pieklājīgi neatbildēji. Ok. Es kā vienmēr Daņi nekad nedzirdu no sākuma. Bet nav slikti gāja. Jā, jā, tad dabri. Vēlī, parunā, man liekas, ar kaut kādā nedzīvā. Nē, tagad viss normāli, tagad aizgāju. Es tevi tikko dzirdēju, atkal nedzirdu vairāk. Jā, jā. Wow. Izslēdz gaismu mājā, tur, ja tu tur neesi. Beigsies baterija citādi.
back this way you can. You'll be entering the field in a bit. Ah! Enemy dropping into the AO. Ah! Es jau būšu apēc visu paciņu, nu var bišķi just, ka mēl tāda asa deg. Mēle deg? Nu, bija mazliet, jā. Varbūt kupons bija kaut kur gaļā? Nē. Jā. Daim, zin, kā ir tāds gaļas atceries, kuras tev rādīja, kuras es atveju Elvijam mežu? Tur īstenībā... Jā. Bet viņi ir apzakti, jo īstenībā viņām nāca līdz kupons, kur var dabūt kaut kādu super krūtu skinu Warzone, nu, Modern Warfare, nu, priekš Warzone. Vienkārši ir cilvēki, viņus tur veicīšos rāvuši nost, un Elvis saka tirgo jībijā. Bet tā teorētiski vajadzēja vēl nākt skinu klāt. Tā kā tas būtu tur. Nu, skaidrs. Jā. Prasi cashbacku. Cashback, mo. Man ir kaut kāds kupons rakstīts Do not eat. Tas... Do not eat? Bet tas jā. Pirmais tais gāja. Tev vēl viņa nebija tāda? Es izmet ārā viņu. Nu vo? Teik informācija. Wow, kur ir drosminieks iemet, tad ir Edgars, jā? Nē. Tā ēdot roku. Pīks? Jā. Pīks ir tīz. Vēl viņi neaizmirst, ir tev tieslēdzis helikopteram, ka paņem viņu. Es tieši to arī gribēju teikt. Ka neņemšu. Nē, ka varbūt. Daini, man tev jautājums. Es redzēju, ka tu čatā ierakstīji par pieminekli. Bet man arī kaut kā liekas, ka nevarētu kaut kas aiznest vakarā un nebūs viņu tur vairāk. Nu, pie brīvīs pieminekli. Tiešām nenesīs projām neviens. Pieminekli? Jā. Nē. Tad kāpēc tu raksti tik pārliecināti? Nē, nu visādi jau var gadīties. Putītis atbrauks un vēl visādi brīnumi. Bet... O, te jau ir helīts. Viņi pēc otra helīšu brauc. Es jau projām tur... Nu, es nezinu, vai tur laisties kaut kā neliekas labi. Varētu cielēties kelīti ir vienkārši. Ar pistoli man negribas pie viņa. Tīdzīl viņu kelīti. O, tur vēl viens kelīts. Oi, Diemžēl. Tur uz jumta viens uzlaidās, jūs ar citu tikko. Redziet, kur laudāt? Domā, mēs tiksim tur augšā, Elvi? Nē, man... Aiziem pēc laudāta? Mēģinu. Paņēmu laudāt. Es piesekšu jūs. Pa to pusi neiet rakais. Tu jau paņēmēji? Jā, es skatos, te divas kastas, es gaidu, kas nāk pie otras. Laižās pie tevis. Lai. Otrs? Gatavs. Salauzu brūdus. Kur ir otrs? Uz šajiem nolēdā.
Teammate redeploying to the AO. Oh! There's a strange device nearby. Jā, šitajiem... Ar šiem ieročiem vecajiem, kurus ņem... No, fully loaded, baigi nepierasti. Iepriek, problēma, slag bija pilns ar patronām. Blin. Kur tas fils? Viens gatavs. Lielā jumta arī vēl ir cilvēki, var iesikt? Davai, es lielo kempoju. Davai. It kā tu helīts aizlidoja. Viņš uzlaidās uz lielā jumta. Ā. Dainis bazooka ir tev? No, no, jau nav laudēl to. Paņem man, reka kas te. Ja, reka lido. Ideāli. Tev jau 3 kilienši, kā? Jā. Kur tu dabūji? Pamazāk. Pamazāk. Šitās divas pie loadoutā un, nu, vienu novāc, otrs vēl lido atkal no gulaga atgriezās un viena tur mājās. Ā, okei. Okay. Baigi lodas vajag. Es nolaidīšu AK. Man tā sākā. Tev raisis kaut ko var pienākt. AK ir daudz itemi. Man pamekvēšu no sākuma, varbūt ir būs. Labai. Tā man ir ložu kasta. Tīkumiņš. Es eju pa kreisā, tu eju pa labo, neņem manu saiti. Labi, es atradu lodas visas kārtībā. Ņemam strange device. Kas tas ir? Jāsargā būs, baigi ilgi un viss ir baigi uzmanīgi pievērš. Bet būtu grūta. Jā, tad būtu pēdējo zonu. Ā, nu jā, tad būtu labi. Tur ir boti, ja? Jā, jā. Davai, davai. Varam pamēģināt tomēr, zin kā, pēdējās partijas. Malikos. Kā pēdējās, vēl jau mēs spēlēsim nākamīdā. Nu, jā, bet vienas nav. Rekur ir, man ir restoksi kādi interesē. U, tā laba lieta man vajag. Jā, mums tā 10 000, tāpēc uz to. Nu, paņemam, ne? Pits jau no problēma. Rekuru LV, ja? Tas restoks, ja tev vajag. Jā, sevi. Tā, es tev daini nulē, ja? Kas nulē? Naudas. Naudas nulē, ja. Te sargā. Ejam pie daini, nopirkt to? Varam, jā. Es tikai paņemšu no sākuma selfiņu. Nē. Lai varu ar sevi pastrādāt. Tā mēs pirk. Nu, to sūdu. A, man jau ir selfiņu. Viņš ir pie tevis, Dainē. Jā, jā. O-o. Lejā akā, laikam. Nē, viņš bija augšā. Tā, tad laižamies, ja? Kurien mēs laižamies, es kaut kā palaidu? Pie daiņa. Pie daiņa. Galvenais nosirgām, tad jau mēs tam atdzīvosimies varēsim. Ā, jūs jau nopirkāt, ja? Nē, man nav nav. Ā, tad tie ir tie. Ir 10 metri apakstārtos. A, ja visi ir sargā, tad atskniet brīkla datā. Mēs tik pat lēni. Mums ir atstāvēt tās gatavs? Viņi jau tur tādi. Galvenais granāts kaut kā uzmēt. Nē, vajag visiem būt zonā, jo, ja ir ārpus zonas, tad teiksim, ir progress tikai. Jā, jā.
Kur viņi palika vēl? Ir gan elementāri. Bet viens bija, kas pīkā. Nu, ja mūsu kāds skatītos, tas būtu grūti, nereāli. Jā, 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 es piekrītu. Nu, i kur ir kaut kas? Nu, mēs redzam pēdējo zonu. Rek, jūs 8 metri. Jūs 8 metri, kā pat ir cilvēks. Paņemat bonusiņus speciāli. Katram, pa vienam. Te ir cilvēks. Kur viņš pazuda? Viņu lejā rāda, ka ir. Ejam virsū? Ir, jā. Jā, jā, tie viņš ir viens. Nu, viens ir. Un tev ir. Tātad. Jūs paņēma, visi paņēma. Speciālisti, visi paņēma, viņš baigi labais ir. Jā. Visi pērki. Ā, kur ir, kur ir? Augšā, tu, kur mēs sargājam. Jūs iezīmējat? Aistur uz to vienu koncentrējās, lai viņš mūs nenovēt. Re, kur ā, to jau viņš aizskat. Raigi, raigi. Laižam uz pīku atpakaļ, kur... Ejam uz to te iekšā sēdēt, pasties. Tajā, te, blin. Ā, būtu jā, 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 jā. Malca? Nu, ejam. Malca, malca. Nu, vai. Uz zilo. Jā. Es jau lidoju ar balonu. Nu, es arī. Es tikai nesanāks aizlidot. Tā ir vēl viens balons. Es no šajienas tālāk turpinušu. Paņemt buy station, ja nevajag. Man jau ir buy station. Ā, da. Kur Dainis tas bija? Tas special bija. Tur, kur mēs sargājām, bet kur mēs sargājām, viņš jau ārēc tur lejā. Jūs jau meklējāt? Nu. Kā pamūk? Viņu 400 metri mēs neaizvilkšu. Atkurā gadījā. Jā, es jātiek augšās nokritu lejā. Ui, mēs būsim tādā centrā. Mēs pat zinām pat gala otro zonu. Un galvenais lejā ļoti labi tur sēdēt vienkārši. Īsti. Mums jātiek līdz turienē. Es jau būšu klātuli. Kur mēs bunkurā kāpsim sēdēsim? Jā, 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 jā! Nīga man patīk! Labi, gan jau, kad dikvēpēs, bet... Kurš, kur? Mums vienīgi otrā zona var būt, nu tā kā bišķi būs jākārt ārā, ne? Būs grūti izskāpt, bet nu... Maskas ir, tad jau normāli. Ā, jūs ir gandus? Dambujām. Līm. Mums jātiek uz bunkuru, būs normāli. Dāj, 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 nāc, nāc. Mēs esam pusceļā. Nu, mēram. Pelī, kur ir. Ā, bet tu var jebkurš ienākt, bet labi. Nav lielais bunkurs. Labi. Viņi nāpētīs. Galvenais viņa granātiņas neiemet. Nav trofijas sistēmas, tas stulbi. Mēs kaut kur lapas nolaidīsim. Varbūt kaut ko redzēju. Ir viņi šeit? Nē, redzu vēl. Ir uz tavu pusi. Komanda. Mēs kalnā nolaižamies un pašāsim. Komanda. Klasteru uzlaidiņam. Jā, ir. Komanda. Viens gatavs. Labi. Jā, divi ir tieši pie mums. Nekas mums jāpārstīvo šitā, tad jau būs labi. O, re, kur vienu redzu arī jāapdainas par viņu lepni. Jā, var sauri tur. Rogam krāpīt. Kurva, spādi. Labi, Elvi. Kurva. Mājā, mājā. Iegāju. Zilāks asfaltis.
Idomā, idomā baigiem pro ir. O, te lodes viss būs pilnīgi, to kā vajag. Pitēm te ir palicis viens mājā. Viņi atkāpjas. Te ir divas gāzmas, kas ir jūs varat paspēt ieskriet. Man ir gāzmas. Kurā mājā viņš ir? Vajag tomāk viņu. Jā, jā, pat tajā, kurā bombardēt ir. Tā ir negulā gentrīs te, ja kas. Mašīna brauc, mašīna. Paldies, Aigar. Nav, viņš aizbrauc, prom. Tā viņš aizbrauc. Tā stacija, an labi, nevajag staciju. Es paņemšu to iekšā, ja? Trofejas sistēmu, jā. Jums ir šitās te bazookas lodas. Man ir ņem daudz. Sešas. Man arī, man trīs ir. Mēs iesam tajā caurumā. Ja kāds granāti iekšā metīs, es tad uzmetīšu. Bet viņas, nu jā, jo viņa nav visu laiku, jo viņa beidzas. Ilgi būs jāgaida tagad vienīgi. Dvai nāk tiekšā, lai nav jāriskā. Dvai, caurumā nāciet. Pišķi jāčilo būs, bet nu... Paņem man tur gāzmas, paņem būs kas tiekās. Bet tur ir. Paņem, regulijāna. Divas gāzmas, nāk te divas gāzmas. Ā, jā. O, man ir arestaks, taču jā. Labi, šitā nav pēdējā zona. Pēdējā zona būs jāiet ārā mums tāpat. Mazi jā. Es uzlikšu, es ārpusē uzlikšu mīnu arī. Jā, pēdējā zona ir šitā, jā. Tas jā. Tie tie līķi. Labi ieroči. Kustēs. Labi, apus jau vairs nav tik liels, nemaz arī. A varbūt jāpaņem ir kāds gaisa balons un tad izkāpjot ārā varētu, nu jā, bet... A viņu iekšā, ja var iekšā uzlikt, baigi ideāli būtu gaisa balons. 39 metri augšā, ja. Nē, es pārliecināt, vai var iekšā uzlikt. Sarkana, tā jā. Metri divi, divi ir. A viņu... Mīnai uzkāpa virsū laikam. Jā, bet kurš var izstāstīt, kāpēc mēs, kāpēc mēs te tik iekšā? Tāpēc, ka te var atbraukt ar... Pa tuneļiem var atbraukt. Tā ir. Ui, sorry. Viņi arī zina pēdējo zonu izstās, ne? Kas atbrauc stipa. Viņiem ir citri labāka zona pēdējā. Enemy precision airstrike. Enemy precision airstrike. Labi, kad rāda starp citu, ka kāds brauc, tad rāda uz zemes sarkanās pēdas. Jūs redzējat sarkanās pēdas, un tad viņi tikai fiziski viņš parādījās. Ā, mēs redzam, kas notiek, ka viņi nāk, ja? Jā, sanāk, kad redzi, kad viņš brauc. Mīna uzlikt augšā te. Mums ir ghosti, visi iespējamie pērki, visi. Var uzskakot to mīnu, ja iesim ārā. Lai, lai... Parastu? Ā, jo mums ir perks, hacker perks, vai ne? Jā, jā. Enemy precision airstrike, stay alert! Enemy precision airstrike, stay alert! 65 metri ir viens. Nu, mēs ārā ne par ko neiesim. tagad jau te tāda kustība. 23 metri klipi, bet nāk. Dēļ fire fail, tāpēc tur ir tāda kustība. Jā, nu jā. Arī jā. Visi jau skraujās uz pirkšanas staciju. Jūs to balonu paņēmāt, vai ne? Kāds? Nu paņēmām. Balonu to jau. Balonu paņēmi, jā. Tot būs pēc tam jāmēģina ārā izlēsies ar viņu. Ja varēs. Nē, tas ir fiziski, ja var to izdarīt. Tas jau būtu vispār ideāli. Bet tie līķi baigi kustās, skaņa baigot traucā. Galvenais bišķi pakustēties, lai mums neiznat to. O, trīs cilvēki jau tur ir augšā. A, nu nāc, nāc, bo. Viņi varbūt nāks iekšā tālīk. Lai nāk. Jā, te 15 metri visi trīs vienā čupā. Tas skaidrs. Mēs tam visām pusēm šausim. Bija labi. A, ja viņi met granātas iekšā, kas notiek? Un tad sūdā. Nu, paši. Labi, čais bija. Bet granāta daina iet uz tavu pusi, uz šito pusi viņi tik ļoti neiet. Tā. Visādi var uzņemt. Nu, tā vismaz bija. Nu, kad tie čaļi mēs ir, tad bija to pusi. Bet, nu jā, varbūt tā. Viņi, man liekas, mājā tie čaļi.
11 metri. 8. Jā, varētu būt, ja baisei. Normāli tikko ierāl. Bet ar ko? Mīnas uzmedzināja. Mums ir iztoks, tu jau vai tās mīnas mest ārā, mēs tik... Cik tīk. Kas mums ir? Ristoks visiem, man liekas, atjaunojas. Arī taisnība. Arī taisnība. Izmēr, tas labs arī 10-10 samaksā, tu dabū to super pēr. Jā, tas ir vislabākais, kas vispār ir. Es gan nezinu, cik var būt aktīvas mīnas ārā izmērsas vienā laikā. Divas man liekas? Man liekas, kad es trīs. Jā, bet man ir fragi, tā kā, nu, tos es varu labi. Man ir arī bruņu kasti, loža kasti. Man arī bruņu kasti, loža kasti. Man ir aizdomas, ka mēs nomirsim ārā kafiju, visi. Nē, pēc sarunām izklausās, mēs pirmo reizi esam tikuši pie čītiem. Jā. Beigi sāsīt, kas mums visiem ir. Nav neviena apkārt. Labi, bet šāda situācija pirmoreiz. Ir tikai ar gostiem. Jā, bet mēs esam pašā pirmajā, pēdējā aplī. Nu, ir perfekta vieta. Nu, pašā pēdējā mēs būtu tad vispār ideāli būt, jā. Nē, mēs nevaram būt tur. Nu, jā. Vēl mēs varējām sēdēt. Atkal četri cilvēki. Nu, mājā vēl varēja, bet... O, varbūt nāk iekš. Nē, ļoti. Mājā, mājā. Apaļ, mēs kaut kur aizbraukt varam no šitienas, nevaram, ja? Nē. Beigās jau tu gāzi. Nu jā, bet tevi gāzes maska tehniski, tu var mēģināt kaut ko. Labi, koncentrējamies, klīt varbūt nāks. Es zinu, ko es darīšu. O, tur augšā tik daudz tevis bija. Jā, viens tāds uztraukums. Končiņas visiem, končiņas. O, nāk, 8 metri. Viņi mums met, ja? Kaut ko mums izzina. Jā. Jo, LV uzliktais, tas tur viņus atver. Viņa drīz uzsprāks, ja nav mūžīgi arī. Jā, gribēju teikt, nevajag vēl vienu uzlikt. Nav. A tev ir? Nav. Es dronu paņem aizlidošu. Nu, kā pristās ārā? Neviena nav. Aizlidošu mājā ir. O, kā Dainis smuki sazīvēja, vajag labi. Beidzot. Viņi mājā ir. Krāsoties. Mājā? Jā. Sūdīgi, jo abas mājas ir labākā zonā nekā mēs. Tas gan. Jautājums, kad viņi sapratīs, kad mēs esam lejā? Es domāju, viņi noteikti jau zina. Bet ir vēl daudz cilvēku. Tas metī. Būt viens slīt ienāk. Viens krīt. Viņi labi tur visu apkrīt. Kad viņš iekrīt šitajā bunkurā, tad viņš... Vienīgi, varbūt mēs nenācam ārā uzreiz, tā kā mums jālāc pagaidām bišķi gāzi. Ar gāzmaskām ejam pa gāzi ārā. Jā, tad sākām ideja. Normāli, cik? Nav pilnas komandas, izskatās tikai izņemot mūsu. Ir, jo varētu būt tāda pilna. Var būt pilna. A, nē, īstenībā nevar būt pilnas. Mēs esam tie. Dažas var būt. Un tagad var būt brīdus būt pilnas. Tie, kas no mājas, tie visi ir apvārts. Divdesmit astoņi metri.
Blīd! Ja tu arī šo filmē, neliec YouTube'ā šo partiju. Nē, jāliek! Šis ir kaut kas tāds, kas retinvati. Kāpēc nē? Nu tāda gļēva, es teiktu. Nē. Nē. Kā mēs uzņēmāmies misiju uz sevi? Mēs apdraudējām. Botus nošāvām. Nē, LG 7 kaut kas jābūt. Daiga, ņem manu telefonu. Tik tu. Daiga! Sūdī, ka šī ir trafika pirmā laikā zona, ja? Jā. Oi, cik tur daudz hardi tā rāda. Es, ka mēs jau redzam arī vēl nāko. Jā, zona maza, 18 cilvēki. Tas ir divas mājas, kas būs kaut kas šāp, bet nepaliek mazāk cilvēku, pazūkāt. Bet mums ir joks, kad māja ir mums tā kā ir normāli. Ā, pareizi, tas labi. Es pat nezināju to, ej. Tā vieta tieši ir mums. Jā. Tieši ir mums. Paš mīnu vietā jāpārstīt. Ā, šitos sūdus? Nu, kaut kādas granātas. Tur tu vajadzēs iet, te varēs mēs tā kā krak mangus. Bet ilgi turēt šitais granāts atvērītai. Viss veči pēdējā zoniņa. Fuck. Un nepaliek mazāk cilvēku. Vienīgais, kad viņi skaties nav uz māju, neiet, tā kad ies ārā, visiem būs jāksiem, kad sēžam. Izmet ārā šito te, balonu pamēģina. Nevar. Tā, gaidam. Ārā mīna. Ātri, kapitārā viņš. Balons. Pļēmils. Ai, tur ir tiešais kalna. Paņem manu telefonu. Man bruņas nebija. Televizoram slēdzu. Edžu, tev jāuzvar pēdējais, esi? Fuck! Ā, mūt šitas bija labs, jā. To vajadzēja. Ai. Fuck, tik tu! Viens pret vienu palika, ja? Jā. Jā, bet es biju pilnīgā gala. Nē. Jā, man arī bruņu nebija un vienkārši nošā uzreiz. Tūlīt atnākšu. Nu, otrā vieta nav jau tik slikti. Sāpīgi tā otrā vieta. Ļoti sāpīgi. Ļoti sāpīgi. Bet es no gāzes pat ārā neizgāju. Kā mums uznāca, es nemaz netiku ārā. Es arī. Es paņēmu aizskrēju uz baistēšu un paņēmu vēl vienu gāzmasku, ko es ilgāk varētu turēties. Labi. Profesionāli, es jau teiktu. Jā, paldies, tikai neuzvarēju.
Practice while you can. You'll be entering the field in a bit. Enemy dropping into the AO. Hello. Yo, yo. Viņi gaidīja, ka mēs iznāksim no akas. Tur viens gaidīja. Vai nē? Patraucēja Daiga. Viņam Patrikam vannā tā blotoza slēdza pie skaņas, nu pie stumbiņas, pieslēdzās televizoram un izmetēties tagad brīdinājumu. Nu, cipa vai vēlēs pieslēgti. Kaut kā liekas bailīgi ar blotoza vannā iet. Tāda nē, nu. Ir tā tumbiņa, tā GBL. Ne jau vannā, bet uz veļas mašīnas. Es domāju, ka tieši vannā iekšā. Nē, nē. Viņš ir mitrum izturīt. Jā, bet mitrum nevis ūdens. To tieši jā, es to pagribētēju. O, atpildam laba vietiņa. Tā ir. Tā ir. Bet vakar ar Edgaru mēs tā nostrādājām, vienkārši likās kā profiņi. Jā. Davai jāatkārto tad. Nu, tikko gandrīz arī sanāca. Vai klus pēdējā laikā Airfields, ne? Jā. Vienīgi tā spidmašīna parasti tāņa. Kas tur tālumā? Ā, nekur redzēju. Kur? Zaļo. Something like that.
Da, I need recon on my position. UAV beginning flyover. Paņēma loadout aizgāju. Ui. Tad mēs paņemam neim visu. Noteikti. Tur viens tagad. Bet viens. Nē, nē, trīs punktiņi. No malas viņi jau kāds šāju. Wow, wow, wow. Tā paiga šāju no malas. Nodaunoju. Bet tur ir visi trīs. Vēl viens daunā. Aaaa, pie manī! Nobjot. Novāca jau? Nē, nē, mani novāca. Te kaut kur uz zilu šeit bija. No gaisa paskatīt. Te aiz sētas. Tā raha nebāt, ura aiz. Team wipe. Jā, es tur bišķi apstrādāju pāris. Ui, sorry, ne jau šis izmetu. Enemy UAV active. Scanning for supplies. Let's find some upgrades. Te ir balons vēl mēs. Field upgrade here. Nu ko, mēs aidžu varam? Es jau esmu. Edžu. Edžu, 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 es man kaut kā izveidu. Edžu vēl cīnās. Objective is to eliminate the bounty target. Opa, te pat. Your teammate was broken. They're no longer with us. Nu, nevar nopirkt tā. Jā, visīgi. Tas īstenībā citreiz baigais dirsinātājs, kad ir to aizskrien. Ir tīkādēļ tādā sasniegtā situācijā un nevar vēl. Tad tas cilvēkam ir jāsaka pašam. Nu, tev vēl nerādīja mūs nevienu vai ne, ekrānā. Edgar, nu, tad jāsaka, tad, kad parādi, tad var pirkt. Dāvē, ejam atpakaļ uz skolu pēc tam. Ejam, jā. To jaumajam ir to ierocis paņēmis. Loadoutā? Loadoutā tas tikai no zemes, ne to pakaļ. Enemy UAV active! Tur mēģina dabūt vēl vienu loadoutu? Mēģināju atrast savu īstu ierodas, bet tiem žanē atrast labi. Man tagad standarts kombinācija tūlumu ierodas un es neesmu. Angārā ir cilvēks. E. Tā, mēs skolā pusēm ir? Jā. Vēl kaut kas nolaidās, man liekas, pie aiztā angāra. Mark the target!
Man liekas, šis viegls lobbys pasties 90 cilvēku otrajā aplī. Tā nezinu, kad ir bijis pēdējo reizi. Nu, kad viens nemirst, ka viss kaut ko kempo domā? Nu jā, toreiz taču bija kaut kādi 50-40 palikuši otrajā. Tā ir bijusi mašīna. Uz baistēšanu mašku bērt? Jā. Jā, baistēšanu. Kur otrs? Aizbrauktu to mašīnu. Pitamāk uz lidu, uz lidmašīnu. Vienkārši, ko nozīmē ātri mirst, tas nozīmē, ka ir labi spēlētāji, kur ņem bautījus un vienkārši visiem mirst, lai iet pēc kārtas maksimāli ātri. Pretī izpirkt tieši, uz zaļo, aiz zaļā. Kā tu snaipers ir? Uz jums? Pat reiz tie cilvēki. Aiz mūrīšu. Iegāja mājā. Šitajā mājā iegāja mūsu? Ā, tur. Zaļajā, zaļajā. Laikam aizgāja, vai nevarēs atrast. Dei, kur ir cilvēki? Daun. Elīts nolaižas. Te vēl angārā bija viens. Raidīja, redz, kur uz jumta. Uz lielu angāru? Redz, Elvī, pie tevis ir, pie teltiņa pa kreisi. Jā, tieši tur kaut kur. Tad teltiņa šāva. Es redzēju. Tur ir komanda. Wow, snipers. Būs lodas beigsies. Man ir loda kaut kā. Uzmet augšā kaut kur, vai kur tu esi, Aigar? Te ir augšā. Paldies. Tu pasaki, ka tu izmet, ja? Izmetu. Iet pa kreiso pusi, man liek. Vienam zilāt sašāla. Te ir mājiņā viens. Jā. Pierāv no manas snaipereni zilās no šāvu. Jāizskāja ārā, dzēj. Pašā baltās. Atkāpās. Lielais angārs snaipers. Down. Aigri, var man bruņas iedot? Tā, bruņas. Bruņu kaste bija pie pirkšanas. Te, kur ir bruņu kaste. Atzīvinu, suka. Paņems, jā, pats. Jā. Šeit cilvēki. Uz zaļo? Kalnā. Jā, tā. Vēl tur ir... Ā, nē, te ir kaut kur viens. Kur... Daun. Moš, ka jāiet, kamēr daunā? Ej, nē. Man vienam logoja, baigi. Nē. Man nelagoja. Jā, man jā. Daunā, daunā, daunā.
Kāda kaut kas nārkas, tas arī stāvam, man likās. Te atdzīvinās, nopietni? Nopietni? Vēl. Man to vēlreiz bija jānāvāc otrā pusē. Dabeidu, bet man neieskaitīja. Tāpēc, ka es, jau viņš bija daunā, viņš pat ciklo bija vienkārši piecēlies. Okay. Es teidžu no šo, tāpēc nevarēju. Viņš varbūt nāvāc. Okay. Es domāju, ko tu tur dari, tie divi daunā? Es jau viens atdzīvinās, līdz man novāc. Ejam atpakaļ uz ko? Jā. Paņemam kaut kādu UAV. Man ir UAV. Bet jūs varat paņemt arī, jā. Ložu kasti vēl vienu varbūt vajadzēs, ne? Tā arī man ir viena, bet... Durvis aizvariet, jo man mīnus salikt. Get to the mark location and defend it. Tur mēs neiesim. Edži, kā tu tur viņu vienkārši ielēc iekšā pa loku un reiz nodaunoja, ja? Nu, bet viens tur tūpēja stūrī, viens bija daunā. Viņš, man liekas, viņi gribēja atdzīvināt, tad es ielēcu nodaunoju, bet, laikam, no tavas puses tas mani novāk. Jā. Man ir, ja kas, balons? Ideāli, mēs esam atkal zirgā. Tā lielajā angārā cilvēki. Snaiperisti, jā? Parasti. Nu, pirmajā stāvā skraidītājs, otrajā stāvā kaut kā nezinu, grūti pateikt, kas tu... O, viens vēl ir mašīnas. Nopiet. Skrienu skolu pa otru pusi. Aidži, no tavas puses skolā skrienu. Skrienu. Viņš kaut kur pazuda. Angārā iegāja. Dzirēja tajā blakus šitajā. Ejam izsēpēt, viņš viens man liek. Nu, viņš pats nāk, Rekur nāk ārā. Nē, viņš tur skraida iekšā. O, divi tur ir. Paliekam varbūt, ko mēs. Jā. Netēlos un varoņi. Viņi gājā, ka nāks šeit tāpat. Vai nu viņi bēgs prom pa otru malu. Jā, viņš aizspēja korpus. Vēl ir uz šajieni, 45 metri. Gas is closing in, relocating the safe zone. Enemy UAV active. Šitajā mājā tikko izbāz galvā ārā vienu brīdi. Ok. Never mind. Ai, zilās sašau. Kaut kas lidmašīna paņēma. Kas notika? Time daudz tikots. Ā, viņš par nekustību, ja? Nē, time daudz ir internets kaut kas. You're losing ground. Move it. Kaut kas ir rakstījis WhatsAppā, grupā. Kur? Jā. Ā. Ko teicēģi? Evi izmet varbūt balonu. Davai. Pagaidu. Eju. Izdomā, kur mauksim. Tur ir cilvēki patreiz. Wow, ievilka man. Tie paši, kas bija tajā mājā. Augstā vēl kalnos kaut kur? Vai? Jā, tik varam. Bet tu šito uz kreiso pusi. Vai? Laikam beigi neaizvilkšu, bet... Tā augšā nolaidās uz kalnu tikko. O jā, 40 metri ir augšā. Apējiem par kreiso pusi? Es tevīm, jā. Es ņem bruņus sašāt, kas kalnā bija. Viņš aizsirdē. 48 metri. Ejam virsū viņam, jā? Paļiek, UAV. UAV, beginning flyover. Tur zilās sašā. O, tur ir divi. Jā.
contract, it's over. Liekas ļoti tu, Edgaram. Vien daunā, gatavs. Abi? Vien. Otrs aizskrē. Jā, ieskrē. U, redzat? Nāk vēl no labās puses. O, jā, jopsi. Daunā. Gatavs. Vēl viens nodaunots. Aizgāju virš tevis. Mani nošāva tajā brīdī, kas sāka vilkt bruņus tieši. Ai. Ai, vēl. Izsvēpēns. Uj, bet tu sanāta cilvēks daudz, ne? Jā. Bet nu labi, šī bija laba partija. Tev ļoti labi. Nopā. Tev arī. Ja tu nebūtu Edži un Lamirs, tagad tev būtu rati jau 6.0. Dzīvnieks. Nē, labi mēs spēlējam pēdējās divas. Jā. Dainis pievīla, drusim būtu viņš vēl. Mēs drusim aizgājām tam vienam virsū pārā. Viņš tev pa kreisu, pa labo pusi, labo pusi. Viņš kempos par tūri labi. Nice. Network problems. O, es gulag vinnērs uzreiz. Uz lodu atlaižamies? O, jā, davai. Jūšu ghostu. Tari. Labi. Tarams, ka tā komanda aizmauca prom. Paņēm ghostu. Mēs esam centrā. Tikai bruņu nav. Ejam mēģināt pie saviem līķiem? O, tas, jā, gribētu. Jo man arī pie viens ierot. Gan vēl kāds skatās, nā? Bailīgi. Jep. Ir. Viņš aizskrē. Loži nav, izdzēt. Viņš aizskrē. Ieskrē angaru. Tie, kur lodes. Lodes ir, bet bruņa nav. Jā. O, tā arī čulājam kaut kur, nezinu. Jā, ejam tur, kur mēs klaudots bija, jo tur bija baigi labs kalniņš. Tāpēc tam būs jāstien ārā, ne? Tāpēc tā kā būs grūti. Nē, būs labi šeit, vot. Bet paliekam uz kampas. Jā, noteikti. Man šitā vieta patīk, kur es esmu. Te pat kaut kur močī. Ļoti atklātā vieta. Es to pats un redzu mazliet, bet... Blīn, nu redzu. Kā viņš mani redzēja? O, nē, man aizmugris piestrājā. Te pat pie manis. Komanda visa četri. Jā, pie manī arī tu cilvēks izrādās. Bet bija jābeigās tur sanāca baigi daudz. Mēs tu neko nebūtu varējuši izdarīt tāpēc. O tev ir intenks pievildēni?
Tu varētu elviem arī kaut kas līdzīgs. Ok. Cestie palikām. Labi, arī nešķiet. Tev viss pietrūka, kad tā jau būtu varbūt pirmie. Piekti. Pirmais lobijs, ko mēs spēlējām trietā, bija 1,02. Un kad Dainis atnāca 0,65. Tur, kur otrie palikā. Tad nemaz nevajadzēja slēpties, ja tik mazs lobijs bija. No tajā bunkurā. Use this time to train a bit. We'll be deploying soon. Es vēl tā nopiecājos iepriekšējā partijā, es biju no zemes pacēlis. To snaiperim. Es tārpu. Vēl tik labi gāja. Poši. Mums tā vieta un zona. Elvī, būsi pie Daiņa? Jā. Tu dzersi? Nē. Ā. Tu nedzersi? Nē, nē. Drīkst? Jā, droši. Vai es jau gatavos tos degālfaus, tos visīšus un to tam līdzīgi? Zaļo? Jā, okay. Uz arī. Team, bez alkohols to viski? Ā, nē, nē, nē. Tikai alu. Bez alkohols to zaļo? Tā tā ir. Pintēs ir zaļo. Es jau vienmēr ir bez alkohols. Es narkotikas lietošu alkoholu vietā. Alkoholis, jā. Ja? Pareizi, pareizi. Es arī domāju, ka tas ir labu lēmumu. Nē, es arī pagaršošu. Pagaršu narkotikas? Es gaidu. Jā. Daiņa visi apdalbīja. Būs tā kā tas X projekts, te Daiņa? Jā, tikai baseina nav, bet izraksim. Izraksim. Jā. Es paņemšu nelūka. Melien galvenais. Tā, re, kur lido divi. Labi. Pēc tezinām vairs. Ā, tas Dainis arī ar... O, rekur viens priekšā. Viņš ir kāds atzivina, man liekas. Kuru, kuru? Nē, viņš domā, nokstās viņu. Man neieskaitē kilo vēl. Jā, rekur ģiegā. Ā, tas ir otrā pusē. Tad pārlēk jau viņš. Lejā cilvēks, jā. Pārēju uz otru. Viņš tevajā ir, kur tu teici? Ej, būtu Daini. Nā, var kā visu. Novā tev? Jā. Pēc... Paižamies te lajā. Rāpjos pie tevi, sadžu. Da. Taču jau nevienu. Šeit lejā pie mums ir.
Ai, joklēs, sekrīt! Ej, palīgā! Te ir divi zilās, manu. Līn, stulbis, iekrita vienkārši lūkā, gribēja apskatīt. Pilnīgi nē, parādi. If they survive, they'll labi, dāja. Labi. Nomierinies, vecīt. Nomierinies, chill out. Sen to saigur atriem. Abus novāci? Dainis, jā. Wow. Viņš arī bija jau atnāpuši palīgā. Bet tie bija kaut kādi pilnīgi kāpuls. Labi, tas pirmais teju bija nostāvis vēl jā, bet tas otrs vienkārši puss statisks tāds. Nu, es viņu nocitu. Es pat viņu nešālu. Es redzēju, kā tu viņu nosit pilnīgi. Nu, šitie jau tādi... Šitie tādi teikas lobby. Teikas? Nu, nekā? Spēlē un baudu. Tā kā pārāk bieži mēs sāksim palikt pirmajā vietā, tad varēs sākt sūdzēt. Jā. Viena kasta, izskatās. Gulagā kāds jau bija, ne? Es. Priekš tevi, Saigara. Finish scanning. Exiting airspace. Ejam pēc loadout? Ko jūs teikt? Jā, tur viena kasta. Viņš arī ir atēl. O, bombīs. Čistirka. Kā viņš tik kādu pārvietojas no viens? Te cilvēki ir. Kaut ko nolaidās tikko. Mašīnā paiet kāpa. Es kāpa. Kāpa. Otrā pusē tā man zaļie dūmi. Jā, uzmet acis. Uzmetam. O, ir labajā pusē. Jā. Tu redzēji, Elvi? Es tur. Viena redzēja. Ārē, kur pēdās ir. Gādās. Pa mani kas to jumta šāva? Vai no, nezinu. Nē, nu... Jā, atvedzēju. Man liekas, bija bultiņu zemāk. Reic, kur ir Elvi. Viņš aiz pacēlāk. Jā. Tā, pa manim kaut kas arī šāva. Ā, jūs viņu tie bija. Kur viņ... Novāc to vienu. Tokš pēc tebi lejā, ja? Pagaidām es teiktu, izklausās stizli, bet šis liekas viegli lobby. Lai ir. Lai ir vēl vieglāk, un vienalga. Man ir vienalga. Pat neesmu redzējis viens tuvāk to. Nu... Te ir bounty. Ej, mēs bounty jau ir tik vāji pretinies. Ir arī kāds stiprējis noteikti. Tā ir tikai ar Lianu. Davai, bet ejam no pīka augšas, ko jūs sakat? Ejam ar Lianu? Jā, ar Lianu. Bet 30 sekundes. Galvenais ir mūsu vizuālo kontaktu ar viņu nodibinās. Tad jau vēl. Jā, vanniņas, jā. Papeldējies, jā? Abi. Viņš
Kā jā, tagad redz, viss sarkans paliek. Varbūt samīzēs ir. Augšāļņa nav. Viņš kaut kur pārvietot. Viņam jau sāks kustēties muks kaut kur. Viņš maši ka pazemīgi. Mums tajā sensori neko nerāda. Kur ir pelīt? Ierķēs vienu metru uz šito pusi. Labi. 3-7 augšā jau te. Varbūt viņš ir apakšā kaut kur. Viņš ir noteikti. 8-9 metri. Augšā viņš pats nevar būt. Viņš ir šeit 20 metri. Eko klient. Trāpīju. Jā. Jā, jau pakaļ. Kad ir pēc metrijas kastis? Un tur 4 komandas bija. Oi, viņš jau būtu lejā. Ej! Tu jau nezini, kurā stāvā viņš ir. Nē, viņš tikko... Ā, tas bija aigars, kas tu mēlēts? Jā. 12 metri. 3 metri jau viņš promis. Es uz mīnas uzrāvu. Sorry. Viņš man ir labi sašā visnībā. Visas zilās no... Es teicu! Tikko teicu, ka viens pats paldies ir apgādāt. Bet nepaņēm? Nē. Nu labi. Labi, ka mums bija viens visnībā. Viks ir zilākie? Tīk malas mata, ka ļaušā. Ejam. Bet jā, šitais labi nospēlē. Ņemot vairāk, viņam 4 nāda pa visu. 2 nodaunoju. Es nezinu, kā tā augšā var tikt. Ā, re, kur ir. Ā, nē, nav gan. Man liekas, to šitajien var, jā, kur Edgars jau ir. Jā, tur palēju var tikt. Precision nevajag. Paņemšu. Kad nevar zināt. Tas ir viena. Edža gribas UAV nopirkt. Es jau paņēmu. Ok. Tas arī... Ko tu man... Ā, jā, man ir. Ui, te vēl piķi mētā. Ej, man pietrūkst 200 priekš UAV. Var iedot. Bet mamma, mamma. Jā. Būtu jā, forši. Tu esi tur augšā, ja? Scanning for supplies. Let's find some upgrades. Tajā degu konā ir vēl kāds izmūtēji? Nē, esmu vien solo. Solo klāns. Kas tas par degu klānu? Ir tāds. Dzirniet. Nu jā, bet kas tas par klānu? Tur pelis, pelis spēlē. Peļu klāns. Kodu klāns? Jā. Dojies uzlaiž UAV, lai mēs redzam, kas te notiek vispār apkārt. Dāj, neviens jau man liekas, ka nebūs, bet jā. Ja tu tā uzstāji. Bet jāzina, te ir. O, labi zonu. Bet šoreiz arī cilvēkus pusi vairāk ir novākt, izskatās nekā iepriekšējā partijā. Un tas jau arī ir kāds sekļu liecinātājs, jā? Nu jā, jābūt pēc būtības. Ne labs liecinātājs, bet ir. Degu klāna analīze. Jā. Liecini par to. Tas ir degu reports. Degu reports. Degu approx.
Может, я сошел итальян? Может, мы с ним пошли, но дорезь. Так, это снова такая же. Es pats nosakot. Es padarīju. Tagad aizlaidīšu tie radzīmā. Andai. Es pašos padarīšu darbiņu, nepadarīju to. Tad pa leju visu laiku meklēju kāds augšā tik. Gas is right on your tail. Pabadu. Objectives found. Move to the next location. Paldies. Gandrīz jau biju ticis ar risinājumu, bet nokrīt. Risinājumu. A kur tu skrieni tic? Augšā. A, nē, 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 es traju. Pie jums. Pildīju misiju. Tur viens vientuļais kaut kur ir, bet patāli. Domā, tur uz centra pusi tas ir, ja? Iezīmēs kartē. Ā, jā. Viņš jau vietu projām. Pateicoties manam UAV. Paņemšu arī vienu. Mācinu. Jūs snapojāt tikko? Es izmetu, nu, tā, bike station, lai man tālu no jāiet. Tev bija lejā jānolikt, vienkārši. Ai, ko, ja jau augšā esmu. Contract confirmed. Let's get to work. Marking supply box located. Move to secure. Oi, tālu. Nolaižās viens. Kur, kur? Nesapratu. Kur? Ā, iekšā? Nā, nē, viņš tālāk no mums. Var redzēt viņu dainu tur ir, nē? Jā, vai... Kur viņš ir? Tur lejā, es zinu, Ei, kur? Allied precision airstrike incoming. Be aware. Es vēl viņu kas arī neredz. Vairs vairs. Bet tur ir divi. Viens ir daunā, viens ir nolaidās, un visticamāk atdzīvīja tagad savu. Tu viņu nodaunā, ja? Jā. O! Vispirms viņi bija no dažādām komandām, bet diez vai baigi ilgi nemirst tas daunotais. O, jā. Un reiz, kur aizskrien. Uz šito māju. Un otrs arī skrien. Uzlaid trīs kā šo. Ā, jūs jau no bank station to. Es varu uzlaid. Tu uzlaidš? Nu, davai. Opiņā, jā. Tad redz, ka šitie būs, šitie uz zaļo būs jāņem, ne? Ko jūs sakat? Uz zaļo? Vai uz zilo? Tur zilai arī ir. Bet viņi pie lijānas, a tie zaļie, uz zaļo viņiem nav kur skriet, viņiem būs jātum vienkārši maksties. Viņiem ir balons, viņi var aizlaisties ar balonu. Izskatās, ne? Viņi arī aizlaisties ar balonu, man liekas. Nē, nē, ir vēl tālāk vieni. Man ir nepatikšu. Pie manis. Es prom, es sorry. Daļai, redzu. Neredzu nevienu pie tevis. Šeit, augšā kalnā. Kalnā ir cilvēks? Jā, divi. Pagaidām, neredzu. Ja kas šautu, re. Pie tevis? Ā, redzu. Jā. Olisa.
Contract failed. Vienu redzēju, jā. Vēl uzlaist UAV. Palīdzēs? Es neredzu ne vienu, ne otru. Gat, no, viena gata, bija divi. Mēs novākotu. Jā, ok, jā. Paņemšu lodis, vajag beigsies tūj. Nešai, pagaidu. Nu. Kur tu ņemsi lodis? Man lodis kast. Es domāju, no viņa nopūtīt, viņam ir baigi nebija. Man arī, man 50 lodis. Laižam. Jā. Ielasēt man 200, es vienu palaižu jo viņu un paņemu vēl vienu. Tev jāatskan, ka mums ir. Mēs man tā kā jāstāv. Tev pie tevi. Ha! Vieni. Labi, domāju, pagaidīšu. Vieni daini strējā palaiju. Ja tad cilvēki, jā? Requesting recon. UAV, beginning flyover. Tur vienam ghosts izskatās, ja tur bija divi un yes. Viena tikai izsistara. Uz zaļo, ja? Te pie mums tie. Ejam pie aģis, ja? Jā. Tur ir vēl? Nu, bija divi iepriek. Viņš jau kaut kā vēl. Ir otrs arī. Dain, tu vari vēl paspēt uz atvis ielēt? Buy station varu, jā. Kas saka, ka šāvus restatīs ierodas, jo... Jā, iecīnēs mums ierodas. Jā, viņš jau ir jau kārt. Uz zaļo, aģe? Nē, tikai labi, paldies. Mark the target. Kur tu laidies, aģe? Uz zaļo? Jā, sarēd. Te var uzreiz paņemt pirmo gāzmu. Hū, gandrīz notiek. Labi. Paldies, Dain. Pateikšu Aigaru vietā. Paldies. Kaut kur kāds tūmā šauj ļoti liekas. Vilās down viens tajā vietā Elvī, kur šaudījies. Jā. Bet mājā, man liekas, bija vēl viens. Ejam virtu, ja? Tas atkūt. Jā. Es laikam caur loadout tieši, jo man vajag lodas, fully loaded. Arī paņemšu gold. Tikā nenau pērcē to sūdu. Oh, strange device. Bet tagad laikam nebūs baigi ērti ar viņu. Izskrēja. Jā, redzēju. Tie otrs mājas arī ir. Jā. Tas bija slimais, ne kaut kāds? Viņš tāpēc, ka viņš skrēja un pēc tam es viņam sāku no malas šaltu ceļā, ka viņam nebija kur citur likties. Kur tā maska palika, kāds paņēma ārā, kur? Bet. Jā, mums šitā jāvar. Ņem atkot? Neņem, nē. Nav jāk. Man vienīgi ghosta nav, bet... Mēs varam aiziet pēc ghost LV. Man ir ghost. Man liekas šitā bīstam izskriet. Labi. Jo man pa mani šāvs par citu no apakšas, kad es biju. Te, kur ir cilvēki. Divi. Apkāpīgi viņa izgāja. Netālpie loadota. Jā. O, tur vēl ir to... Snipro! Jā, viņš snipero tur. Motis pie loadout. Bet tas nav snipers pie loadout. Te viens arī skrēja. Ir pie loadout, kaut kādu... Ā, tas ir Elvis. Nu, slikti tēt, viņi zina, kur mēs esam. Nekas. Mēs esam 4. 5 komandas, 11 cilvēki. Šī ir ņemamā. Gāzā. Tā galvenais skatam muguras.
Priekšu mamas, pabaļu kaujo malas. Izglābo. Vienam sašāvu riktīgi. Brīd, mums sūdīgi nav kur paslēpties, ne? Man ir balons, balons, balons man ir. Es jau tālu. Tagad nevajag balonu. Kur mēs brauksim ar viņu? Es? Mums vajadzētu pie aģis tikt, ko jūs sakat? You're in the top 10, nice job! Mēs taču esam redzam blakus, aigari. No gāzes, jā, kāds skries ārā, gan jau. Kādu sašālu te pie manim. Requesting recon. O, preskurs pa kreisi. Moving. Snaiperē. Un mājā. Visā. Jā. Bet zilās nav. Nav cik. Kur viņi ir, kur ir? Mājā. Lejā. Ā, pie tajā lielajā. Jums jau nobaistēšana, nu? Nē. Zilās. Wow. Es no dzeltenā skatos cilvēks, jo tur bija divi. Ai, knāpi pietrūka. Pie manim nāk šeit, kas ir cilvēks. Jā. Ai, viņš labi šaila. Viņš ļoti labi to. You're good. Sit tight. Sit. Labi, jums ir gāzmas, kas ir bijis gāzmas. Turamies augšā? Nē, nāc zonā. Dekar pie jums tuvu ir. Dika hunam tur varēja redzēt. Dekar, ir augšā. Uzmet flešus, tev ir fleši. Nav kur mēs tagad. Ir kaut ko ierēja. Mājā. Pēc mani bija novācis. Visi jau finnēs. Slika kāps ārā labi, no mājas. Viņš gan jau caur gāzi kaut kā ies. Bet jums jau vēl pa labi puiši ies. Dibi bija. Čari. Tā. Kā te rādīja. Viņš klepoja kaut kur jau dziļumā. You've got gas moving in. A long way to the safe zone. We need to move. Mājā. Ai. Bez bruģām, bez bruģām. Mals iekšā tajā. Labi. Blin. Ai, to. Arī viņi atzīst. Viņš gāza. Man arī. Fuck. Atkal tik pļāvīgs! Besi jārā! Viņam easy. Nozara. Tik liekas tīzli, šo varējām paņemt. Jā. Tā. Besi jārā, kas notiek? Žēl, tā kā mēs izbeigām visi neizdzīvojām. Jā. Baigi gāze bišķiņi arī bija pietrūkā. Kurš ir galvenais? Es nevaru palēst. Tāda kaut kā, nu nevaru palēst. Nu labi, bet nu otrā vieta, nu kārtējā otrā arī nav slikta. Man liekas, nereāli sāpīgi otrās ir. Paskatieties pēc tam, cik viegli bija tas lobby. Da lai četras otrās ir tas pats, kas vienu uzvara?
Nu, trīs. Trīs, ja? Nu, da. Tā, enemija viens bija palicis, ja? Mhm. Uh-huh. Jā. Ja tas patās nebūtu man nodaunojis, jā, tad vēl varētu uzvarēt. Ja nebūtu gāzē bijuši tik ļoti. Man likās, ka es viņu novācu, bet man liekas, ka tas otrs novācu. Viņš ir sāpa, un tur visi nevienu. Es man priecīgāk izskatē no mūzikas. Iepērks daiga bija izskatījās uzmīgā, jā? Jā. Varbūt vannā nav bijusi šodien. Labur. Tādus 15 gadus neatbīt vannā. Ir labi netīram būt. Tieši tā. Tad saka, ja daudz mazgāju, tad tas ir sliki. Jā, dabīgās baktērijas izmušā. Labi. Izskatījās daudz botu skinu šajā lobijā, kad bija iesildīšanās. Tas ir tas standarts? Jā, jā. Nu cerēju. Lūdzu, beigām lidojam, jā? Jā. Jūs, tātad katram viens atļauts novākt, ok? Man pirmo jau es izdomāju. Es laidīšos uz kuģa, paņemšu ieroci un tad novākt. Pagaidi, nu tad tev nebūs pirmais. Labi, labi, ņemat. Es uz kuģa lidoju. Jo tur varbūt daudzi būs. 30 cilvēku vēl. Es jau kaut kādus 3 vai 4 izmirst. Jā, bet tā kādi 4-5 nemusēji arī laižas tā kā. Jā, redzu. Get ready. Vēl, te jau pie manīm ir viens. Ieroča nav. Viņš dzīvās viņam nav, viņš arī ir. Automātu, es viņu tāpat ar līdz ziliem dasītu, jamai, jo. Patronam drīz jābeidzis. Džekam bija automāts, es viņai pistoli nošā. Māla, es viņu biju aizsits līdz ziliem bruņiem. Varbūt viņš vēl bija atjaunojies. Saukšā vēl kāds cenšas šaut. Es divus novācu tos galā, tas bija. Jo es sapratu, ka nu nav jēgas jums taupīt. Labi, es atvienošu. Bīstami. Tur viens daunā lejā. Dabēj. Man 9 lodes. Viens pa manim šauju augšā kaut kur. Rekur. Tur ir viens. Kur? Jā, te rekur.
Es nevaru iezīmēt, viņš man ir šāvi visu laiku tur. LV lejā pa labi. Daunā. Man nebija ložas ar kociņu pēdā, jo praktiski izsitu. A, no kurienes snaiperē jūs dzirdat? Ai, no augšas, man liekas, no augšas. Viņa jau lodots jau bija. Kūra, brauc. Bez lodēm lodo. Kūra, brauc. Elvī kaut kur snaiperu viņa aizina. Wow, kā man ir sašā. Augšā snaiperu. Jā, pretī tieši viņa tev ierāva. Jā. Šito es švaki nospēlēju. Mēs baudīju iespīst. Pienamies? Tad te priekš šajā lauda... Jā, pienamies. O, labs. Laudot nevarēja paņemt, ja? Nē. Man bija variants, vai aizlaisties, vai nomirt ar loadout uz rokā. Varbūt pat bez loadout rokā. Es izvēlētos vieglākos. Varbūt pat bez loadout, jā. Topa man aizmuguši šāva, ka es tikko nolaidos. Jā, kaut kāds vieglais snaiperīts, ne? Jā, kaut kāds tāds puzis pa gabalu. Es jūs izglābu. Jā. O, mīna! Labi, es jūs. Nā, mēs bijām vienu par Godzilla. Tu jau... Tie dafi gāviņi bija. Kurš atrauc viņu? Au, audātu nāpirka kaut kur 4. Laini. Gan jau pietrāt posti cilvēki. Tur ir cilvēki. Ok. Varbūt bišķiņ mums ir jāpāra bīdāt, lai mēs varam loadout sakasīt. Tāds, ko jūs... Nā, te ir pirkšana portatīvā. Ok, es sapratu, ka mēs vienkārši ejam virsu, ej? Tomēr mums ātri jānomirst, lai atsāks un atsmīl partiju. O, te ir snaipers uz kalna. Viena nova. Wow! No kuriem? No, netālu tur kaut kur. Nē, nu kanči. Es neredzēju tīs. Te ir. Zaru būdi pirmajā stāvā pagrindotajā pagrindotajā. Tiešam bruņas nopirkt. Zini, kurā? Zaru būdā. Uz zaļo, ja? Jā, bet to es neredzu. Un tagad no muguras šauj. Jā, dzirdu. No dienidiem. Dzirdu, jā. Redz, kur. Kalna galā, nu tādā nogāzītē viņš tur. Tu zini, kur LV viņi ir? Uz zaļo. Man liekas, viņi jau paņēja. Bet tu laikam jau aizmukuši. Jā. Enemy UAV active! Bet te vismaz mankus nav baigi aizvākt. Labi. Opa, tie vajag baistrešot. Hostile dropping into the area! Watch the sky. Hostile. Kur kas kā? Kurā vietā? Ā, reka, tā kalnā. Tur ir divi uzmanieties, divi. Un vēl no malas teikas vienas mīs kalni. Jā, no muguras man nosmētos. Jā, tur pie kalna arī viens. Tie vēl ir kaut kur snaipu.
No sweat. Help me, help me! So, la, man, non puoi stare di casa, esce. Ah, rapa, pe mani. Es neesmu rapošs. Nu visām pusēm šā, no divām. No visām divām. No priekš un pakaļ. Tos valdāt, ka? Nē. Nav, tad neklē, bet nav nekā. Varētu aizskrēt? Te vispār nekā nav. Te vispār nekā nav. Ai, mēģināšu valdāt, ka... Factory ar scavenger. Es domāju, tev jāņem Liāna, redz, kur šī tā te. Un tad vienkārši jāšauj uz dokiem, uz visam otru galu. Vienīgi tur var būt cilvēki, bet nu... Domā. Nikā jau maza varbūtība. Mūs taču tur nošāva, ne? Jā, bet cik tā ilgi viņi turās uz vietas. Viņš pieslēgs tikai izvēlēs avotu HDMI un datoru ieslēgs. Mhm. Ai, man kāds arī izmērķēt. Abi cēdien, jā. Man vēl gulagas būs. Līdz atnākšu. Jā. Nē, nu es daigie teicu. Ā. Es jau sāku likt HDMI padriekšā. Datorā. Ko? Jāspēlē. Ā, nē, man nav jāspēlē. Tā. Nu, tur saslēdz. Tev jāspēlē, ēču. Tev jāspēlē, ēču. Jā, jā, skrienā. Pa kreiso pusi, pa kreiso viņš aizgāja to. Redzēju. Ā. Uj. Vismaz tikšu uz otru pusi, kā gribēju. Tā. Tad stikliņa nav. Ir viens faktori, ja tikai. Eyes on scavenger contract. Nē. Neverciet duris. Wow, dzirdējāt? Perfekt. Rains, wow, paldies. Rains Reynolds plāno iegādāties Ottavas senators?
Jo? Bagāts viņš. Ja kas nelaizaties pie mani, mani vajā. Augšā ar komandu, es pat nezināju no sākuma. Visi četri. Ejam uz loadout, jā. Varat nolaisties vēl uz tādu pirkšanu, jā. Davai, es laidu. Es viens laidu. Jā, man uz lopā. Nē. Lieta cilvēku. Oj, nu puiši, es šitā rati jau sabojušu. Labs. Man izmet ar pusotru kilometru no lobo, tas netestošu. Pagaid, daži mēs esam tevais mūgu. Nu, likās, es teicu uz lobo. Nu jā, bet mēs jau jūs lidojam atzīmā. Redz, ko... Vai... Ai, gandrīz paspēju. Ko tu gandrīz paspēju? Paņem selfiņu. O, es jau nepaspēju, aizmirst. Kur šo stingu spēlē? Te ir ieroči tādi, kur tu maz nuliekās. Kāds nomirs ir standarta ieroči? Es izvēlu šo. Nikita. Kāds nomiruši cilvēki ar loadoutu. Tīgas spēlējām. O, paldies, STG. Reiz ar Stīgu. Izbrīnīt, ka es vispār tam valēdos un neviens mani jau nesagaidu. Man ir kā, es paņēmu snaiperi un viņiem vispār nekustās, ka pie zoomā, nu, ķipa uzcūnēt jau. O, paldies. Tā ir normāli. Jā, man arī tāds, reiz, kur skrien. Aģi, varu snaipot. Es viņu neredzu. Viņš aizskrēja uz kokiem. Es redzēju, viens bija te augšā uz mājas. Varbūt arī tas, jo viņš no tās puses pārskrēja uz labo pusi. Visiem jau vienkārši silent ir savi. Ejam uz māju. Tu jūs sakurā. Uz to lilo. Davai. Tā pa mums kāva. Pa tev dēļ? Nu kaut kur nolidoja garām lodu man. Tās mājas ir cilvēki. Jā, nē. Kur neredzu? Uz lilā. Tur viņš jaudījās savā starpā. Jā, es sapratu uz lilā, es vienkārši neredzu. Viņš no zemes, es grounda neredzu. Varbūt jāmēģina tik virsū uz tās mājas. Ir stūbu tādu ideju. No šitā sāna pa trepēm. Te cilvēki... Te aizskrēja tikko. Izpirka visu komandu un aizskrēja ko. Jāpiebēc, viņš bez bruņām. Sēdzēšu no visām pusēm.
Labs ir. Ej, dīvināt, es aizbaidu. Mēģināt piesakt. O, man te arī kompānija no aizbūrēt. Ai, man nav patronu. Viņam sniedziņš ieslēdzā. Tāņem, viņš tur LV viens stāv tev pa kreisi, tieši pie tās mājas, šitā ārpusē, pie tiem vairotiem. Lillā. Lai tik nāk iekšā. Vienu nodanoju, bet otrs ieskrēt divas bija. Bļāvienas, nelieši. Ne. Nu, kā tas? Tur bija 0,62 dēni, tur, kur tie priekš prasīja pēdējā, otrajā vietā. Es vienā filmu, ar vakar skatējāmies vienu filmu, un tur bija Rains Reynolds arī aktieris, un viņš dzēra džinu, to aviatoru. Jā. Un tie jau viņu izdzēri? Nē, vēl puse ir. Dropping into the area. Watch the skies. Throwing stun. Frag out. Yeah, I'll try. Found you. Training's over. Time to see what you've learned. Hostile dropping into the area. Watch the sky. Nu, kur ko? Man jau nerāda neko. Airfieldu. Dāj. Dāj. Kur ir teikti paņemt naudiņu? Dāj. Dāj. Ja mēs fiksim, ja nebūs jāstāv rindā. Ko Dainis gaisā palika? Krīt jau. Krīt jau.
Philly. I'm hit. Shit, I'm in this side. Da bojat. Jā, bet to mums malēdes, jā. Lilā satāv. Kā mēs izdzīvojām, nesaprot? Es piesedzu. Nevarēja mums tik... Jo, man ar nazi, man uzbruk ar nazi, aaaa! Evo, puiši! Nevar tik kārt. Jūs, jā, darām vienkārši. Labi, pats nevarēja tik kārt orientēt. Jūs, labi, pišķi. Nu, aizbukuši to skolas, tu mums neplēja. Bet esmu... Jā, tu vajag aizslēpties, aizslēpties. Esmu drošība. Sūdīgi šo, man nav ļoti daudz. Nāc, zemi, to būs jāpiesat. Viņi ir, pa labi, viņi jau nāk virsū uz mājām, viņi ir tikuši. Pie tevis, zemi. Viņš jau pakus rādīja, redzēji? Te patais sētas. Malka, viņš jau... Nāc aiz! Ai, kaut kādi botiši tie pilnīgi. Es jau domāju, ka tu viņu novāks, Edži, lai viņš mūs neredz. Tāpēc es tā nezinu. Pēdējās lodas. Žēl, ka tu nenāci aiz. Man arī nebija lodas īstenībā, tāpēc tik stulbi sanāca. Es vienu novāku no viņiem. Jā, es aizinu. Šie toči nebija labi, nu, bļāviens. Kā tā nu neveikties? Taunting is an effective way to mess with the enemy's head. So is a heavy rock. Your teammate. Tā, Daini. Viņš tev pa kreiso pusi. Savā, pie savas zoniņas kempo tur. Tagad iet uz vidu. Pa centriņu iet. Pa kreiso, pa labo pusi tev iet tavā zonā. Tavā zonā pa labo iet. Iegājot. Šī man atkal ielogoja. Paldies, varēju viņu novar. Briesmīgi par tie. Nebija labi. Nu, sākās normāli, kad paņēmām piķi, bet tad aizgāja visi pa piestē. Mani pat pazemojāši, nosita vienkārši. Bet tas atkal bija no cits komandas, kas aiģi tur jau novāca, jo tur bija vēl četri cilvēki. Ārā nevar būt mīnusi, ka tādas mašīnām stikli visi tādi apsarmojuši. Nē. Rīgā teica, ka nebūs. Check your gear and weapons. We go soon.
preparations done. Time to deploy to the war zone. Nu vēl reiz mēģinam. Da. Ko vēl reiz? Tiki. Ā. Davai. Tie var gadīties, ka nebūs piķis, bet dzeltenās kastas. Ir piķis. Te pat? Uz ruiniem? Startā? Ā, nu labi, labi. Tam. Nē? Vā. Kuru? Nē, nu te bija uzreiz pašā sākumā viens, bet bija jau jāizlas. Šitā, ja? Jā. Oi. Arī daudz? Dzirdēju diezgan. Man vienkārši skārš izplatīt. Nē, nē, nē. Oi. Jau uz māju lido. Divi cilvēki uz māju aizlidoja. No mājas viņa ir ieroti nāk. Ajajaj. Es pie LV centos tiesi pie LV. Ko jūs tur citat pie šo? Tur viens daunā un viens palicis, jā? Vai jā? Tā ir viena no daunā. Ā. Vēl, nu vēl viens nāk. Tu biji vienkārši draugs. Now they fight. Your teammate was broken. They're no longer with us. Time for a fight. You can taunt your enemy with words. Or rocks. Tas bija sūdīgi. Jo tas bija sūdīgi. Varbūt nemēģinās nākamies, vai? Nekas, mēs tagad būsim divas partijas pēc kārtības, ka tuši nākamais būs vieglas lobijas. Tāpēc, ka es tik ātri gulgā nokļuvu, ka nebija neviens to pievienojies. Stay sharp, you'll be out there soon. Eyes up, soldier, your turn. Viņš savā zonā labajā pusē, to pa labi. Tam stip. Dai, nevisaku. Viņa es... Centrā sēž mājiņā. Labi. Paldies. Fight your way out and you return to the front line. Lose and you're finished. It's time, soldier. Dai, visiem bija kilam. Oh, fuck. Da. Oh. Uz laudā to? Let's find some shit. Let's find some shit. Everyone's in the safe zone. Neņem vēl šito. Ā, nē, ņem šito tālu. Vai arī nākamo. Nu, tad ko darīt? Ņem to neņem. Nu, Edgars, lai paņem. Edgars, tev tālu ir? Man ir jāsvienā, kāpēc Dainis nevar paņem. Ā, nu labi, ņem vienkārši, tad viņš uzreiz trešo varētu, bet tu esi laikam tālu. Labi, es tad braucu pasē. Ā, nu... Aizbrauc, Edži. Labi ir. Tu nopērc pēc tam, ej, pirkt un Dainis tad paņem nākamo. Lai, ka nopirks, lai ir vairāk. Tu pagaidām neņem, kad nopirks, tad būs visiem nauda. Tu jau pēc brazera izklausies. Ņem, ņem. Šito vari ņemt vēl. Ā, te ir bruņa uzlikt. Paņēmu. Nākamo neņem, lai izpērk abus Edgars, un tad visiem naudu iedest. Viss to būs.
Vai tagad neņem? Man jau šāja mugurā. Jā, nu, ņem tagad. O, mums sanāk valda. Jā, jums sanāk mani nopies. Tu aģi nopirks, man nav piķi. Pēdējais te kaut kas es paņemtu, te ir ļoti... Bet nauda būs. Tev ir jau? Jā. Ā, tev... Nu, tu vajag paņemt. Pēc tam būs grūti atskatīt. Tvēju. Savāksim naudu, ne? Jā. Un tikai baig daudzās kastēs nekas. Piķis nebijuši. Varam pirkt. Davē. Tiekmēs pie tā paša? Jā. Biš šo naudu vairs. Es jau spienu. Ā! Kē. Aigri jau bija te pasarīt. Aigri iedavēja. Piedēja naudu. Tunis. Uz mani kāds tikko skatījās, tikai nezinu, kuriem es. Hostiles krīt. Kaut kur hostiles krīt. Uz jumta viņš. Ejam augšā? Ejam. Ko? Ejam, seju. Gas is moving in. New safe zone highlighted. Neredz, viņš ir tornī varbūt? Pašā augšā? Kas met ārā loadout šeit? Jā. Tā, it has been good. Bija sarunās ar simtību. Kas tev ir? Es saku, es esmu dzīves, es vienkārši biju sarunās ar simtību. Bet es dzirdēju visu, ko jūs dzirdēju. Ā! Nav neviena te. Te augšā bija cilvēki. Šo kur aizskrē? Uz viela to bija cilvēki. No mājas iekšpuses kaut kā alā vārta tik daugšā. Vai gribēju jau lāku likt, ka jūs ir augstā esat uzvikuši. Eka augšā ir. Aizskrēja tieši tur. Uz vielē to. Divi. Wow, nosnaipoju man. Es atriebu. Labi, super. O, uz mani kāds tikko skatījās. Jā, bet es nogaisu. Ir uz vielē tam kaut kur, jā? Vienam iekšā ir. Tīvus novārtam. Pasēj. Vien ložu nav. Noteikti no tās pašas vietas uz to mums. Jā. Jā, redzu. Tādēl viņam pa biksēm bišķiņ, bet nenošāl. Eko loža kas te? Vielē tā, jā? Jā. Redzi nevienu. Ai, viņš tur snaiperējis. Vīlās nosit. Bet viņš mani nosit. To ir tagad. Jā, droši tekit tā. Jā.
Downa więc. Grab that armor. Allied cluster strike arriving. Tak. What's going on in this one? Co? Enemy UAV active. Fajt, on je fajná. Kurč, no dávno je to. Aj, mani nás. Es jau esmu klāt, laikam nevajadzēju skriet. Nē, nevajadzēju, nāc atpakaļ. Kur? Kā? Kur snaiperis? Es? Pagraustās kaut kuram. Tāpēc klājos kaut kādi, bet es domāju, ka tu... Ālā, te ir viens. O, tu naukšā uzdiet klusā? No aizmugurītas? Es eju. Tev dēļ jāiet atzīnāt ēģentu. Uz zaļo. Jā, ej atzīnāt, lai. Vār man jā. Rādījies. Viņi vēl tur ir, jā? Jā. Viņi uz zaļo ir tieši. Bija smuki no aizmugurt pienāca, mani ieraudzīja. Pukol! Tur ir LV ilkās. Kaut kas pa mani šāva tikko, jā, bet es nezinu. Dainz veids šāva. Es šaudījos, vienkārši domāju, mazim, ka tu kāds. Tu ar snaiperi kāds tikko šaudījās. Ui, zonā! Kaut kur hostēl. Man nav sensoru, sorry. Pakreisi. Uz tuneli. Uuuu! Lidoju pie viņš. Tur ir vēl viens. Es man domāju... Kā to slēp tas vēl viņš? Tad es nāk pie tevis. Jā. Piesiksi? Tas lai, ka viņa komandas bija, tas bija. Eju, Daini tur ir tikai. Viss labi, jā. No kurienes? Viņš tikai pakutiņoja man bišķi. No kreicās puses. Bez bruņām. Viņš viņš redzē? Ko jau ir bruņa? Aiz akmeņa. Ej, palīdzēt. Tad divi daunā, viens bez bruņām, atdzīvinās tu... Ai, fuck! Gandrīz visus trīs paņēmu. Ai, žēl, šis arī bija tāds. Ā, mani no mūkūras paņēma, Elvi. Man arī. Sanāk, cita komanda mums šāva, jau no tālumi.
Jo, Heli. Esi līder. O, dvar. Nevarējām tev uzlūpt. Jā. Sēdzēšu stūli. Davai, sarīt, pierunā. Nu, Klaigeri palikam dietā? Jā. Iepriekšējā partijā nesapratu, ka pats mani neizpirka 10 štukas bija. Ai, Aigars gāja pirk, man liekas, tev viņš teica, ka Aigars Aigars nobija. Jā, tā arī neizgāja, tieši mājā bija, kur ir bankstēšanas bloks. Tāpēc bija baigi interesanti. Atrisināja naglas problēma, nebija skrūzes. Jā, šodien uz zemēm kā aizbraucu, tur pie IKS kaut kur. 7 eiro samaksāja un sataisa. Tikai viņš ar domkratu cēla un viņš nezināja, kur uzlikt un kā cēla, tur kaut kādi skaņa bija. Liekas, no plasmas uz salieta, tad drusciņa apakšā. Tūdīgi. Jo šeit ir iepēdēt pakalētāt. Kas? Jā, domkratu cēl. Holding for deployment. Take this time to ready up. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Tā jau šodien neiet kaut kur man esmu pēc, ja? Man neiet labi. Preparations done. Time to deploy to the war zone. Resortā ir trīs čiķi kopā, varam iet uz tiem. Dā. Tā vai. Būs dātri salīmumam. Let manevs, manevs. Katrs salīmumam, jā? Jā. Bet jā, uz kuru laižam? Ui. Pagai, bet tur reāli arī laiži cilvēki, daudz cilvēki. Būs cilvēki, jā. Varbūt viņš sapenā kāds palikt. Netic. Nu, kā vienkārši ir tādi noskati, kas arī laižās, vienkārši iešā viņam bišķiņ. Samīdzās un aizlaižās. Teik, baigais gudrinies. Tā arī tikko bija, viņš aizlidoja projām. Vai, vai. Viens man pa kreisi, riktīgi galvas turi laižās. Viņš liekam uz to tālāk. Tu vēl kreisi? Es esmu pa kreisi. Nē, viņš tur ir ļoti. Tālu augstu. Redz, Elija pateica, viņš ir augšā. Ā, tas? Nē, viens nolēdās jau. Te kaut kur. Nē, viņš krīt tieši uz piķi, tieši uz piķi krīt. Nu, izmantojiet manu taktiku, šaujiet viņam virsu. Viņš nolēžas uz vidējo, uz mājiņu šito. Ielēdās. Tev jau redzu mašīnu atbrauc. Bļēt!
aizskatījos. Mūsu snaipu vajag ar. Aiger? Vai kas te bija pie manis? Tā viņi ir. Te ir daini. Nobrauc daini kādu. Vaigi. Ko tad? Nobrauc kādu. Viena zonā. Nevarēja. Vienam zilo nav. Nošāva. Viņam bija jau self-revive, esi domājies? Puška, bro. Jā, bitch. Bitch, man nav, nav ar ko šaut. Man arī. Jā, kaut kur ieroči, bet vismaz dabūjām kilu un dabūjām naudu. Kaut kas manējo, no, viņš atzīmē un novācē. Es viņu varu, es... Kā viņš dabūja self-revive tik ātri? Man būs kafē bija un tā. Viņi vēl tur ir, ne? Laikam. Dod nācēc, es iedos bišu naudu. Your teammate lost the fight. Now they return to base. Es izmetīšu kaut kādu kastu man bruņas laikmi. A, nē, ložu. Marking item for Rio. Viņš iezīmē, kur baļķi. Es jau eju. I'm driving! Woohoo! Tā, paldies. Uz laudātu? Jā, bet ar mašīnu braucam ir tā. Ar lijām? Ar mēģinām. Ā, nu var arī lijām. Labāk ar balonu, jā, kaut. Vāl, tie ir cilvēki kaut kas. Vai jūs šādi pa manim? Ko? Nē, es nē. Ar kaut kādu aparātu. Ā, tur varbūt tā sarkanā mašīna. Vāl, nē, kaut kas man trāpīja. No kur? Upes, kur kas? Kaut kāda sarkana mašīna. Aidžīvi ir tālu no mums. Zona nāk. Uj, brā, un daudz. Kas daudz? Zona nāk, viņa kā šāds. Ā, jā, jā, bet viņi sevi ir lijā. Tad Aidži pa tevi šaujam, ne? Nē, tur mašīnas brauc un no viņām šāba, bet viņas arī uz šajieni brauc, blīn. Vienai kaut kāds testēra augšā, savādāka, ar bruņām, jā, jā. Berta. Tā ir bīstama. Nu tā ir tā paņemtā. Tā ir tev, ka tu... Tā ir mani novārts. Nu kā viņi zināja, ka es esmu tajā mājā, tas ir murgs kaut kāds. Brauc ar mašīnu un zinu, ka es tur esmu. Es atvakar pie jums arī, Edgar, es jau tur... Tavai ejam pūtas. Dainis. Kus ir šā? Tu nodevi, ja godīgi mūs nodevi, tai Bertai slimīja. Viņš gribēja mani sabiedēt. Ha! Ja šodien vispār tā arī ir bizis. Dainim daudz naudas. Ja tos bišķi man Daini, tad mēs nenomirstam visi. Jā, tas ir devu. Ā, jā. Mēs bijām baigi spēlē iekšā. Teicu, nāciet iedušu naudu. Izmetu un jūs ir daudz grāti. Mēģina paņemt loadout? Enemies tur nolaidā. Kur tur? Un bija šeit. Šit. Ūd būs laikam. Jā. Jo tur nevis ir tas viens nolaidās, bet divi vēl viņam draugi bija. Tagaidat viņu zonā lejā, viņi ies tāpat zonā tur.
Labi, man ir žopu. Dopīgā es tikai vienu redzēju no šā. Pastāj. No, tā smērķi. Just hang on. I'm bullet. Motherfuckers, don't worry, you'll make. Nē, nē. Ah, jā. Viņš ir lejā, mēs esam augšā, tas vienīgais mums izdod. Man esmu kas cits šāvi, nā, tagad pa mani iepriekš. Man likās, ka no augšu šāvi. Man arī. Laižam uz mašīnu. Reku pa labi skrēju lejā viens. Jā, jā, tur pie tā, kaut kur pie tā koka, kas tur lielā bija mašīnas arī bija. Ā, viņš jau tur, ok. Šeit ir baistēšanas, bet tur ir tā superbērt arī iekās. Jā, redz, kur jau skrien. Neredzu atkal. O, te ir Ellie. Dīm iepīdzēt. Tā ierauti jau. Kur tu teici ir? Uz balonu bija, bet tie aizskaivis. Prom pāri pļavai uz šī to pļūt. Tālu no. Pāri kalniņam, tur ir pār kalni. Ojo, Heidi. Paldies. Paldies. Jopcik pats nokrit. Kāds šāk? Paldies. Nu, otrs puses, jā. Jā, kaut kur tālu. O, pretīm, nē, pretīm, tieši no zonas. Aidža nācēs te bruņas iedot un rekvierot no labi. Ui, sorry. Kāda vai? Pagaid, es te aģem biju ieroci attāk. Nezinu, es te ņēmu. Man ir kaut kādi ieroči. Neņēm, man ir snaiperēm. Es nāk virsū ar izsipu logus. Nā, tie jūs? Un tu diezgan tāds snaipers tāds, nu? Nevar saprast? Uuu, no pretējā kalna, no pretējā kalna. Iezīmē, kura man arī snaipa... Ā, jā, redzu. Izdzie. Es to kā apkārt nezinu apiec. Būs žopa. Edgar, kur tu tā lomāji? Amerikā samācījās. Jā, es gribēju jautāt, kur tu samācījās. To zaļo māju jātiek ir. Tā viena atspiedās bišķi naudu. Man ir tev arī trīnīt. Bet iedot, lai ar tādu var nopikt, bet tu jau var nopikt tādu. Es labprāt selfiņu paņemt savu. Nu, tas ir skaidrs. Vēl es aizšāju tās 800. Mums vajag nopirkt. Mums sanāk. Nē, es 800 vārtu tev iedēt. Labi, nepērkat loadoutu jau vajag. Viņi ir... Pīkt loadoutu? Es nezinu, vajag gribēju. Ā, man nav vienīgiem, ja?
Nē, nu, man arī nav, bet es domāju, ka tas ir neprāti, bet labi, es varu nopirkt. Davai, pērk. Tikai jātiek zonā. Tādām ieročiem es tikai viens uz viens varu tūlumā cīnīties. Nu, mēs tagad mēs tārā te? Jā. Tie tur kalnos gan jau ka seš. Gan jau ka jā. Viņi tā atvarīt? O, kas notika? Ā. O, sāvi. Bet nu, nenodalno, es reiz beigts bija. Tāpēc, ka Dainim nebija pilns bruņi? Man ir nošā... Ā. Kā mēs tagad tiksim pāri? Es gribēju teikt, mums ir žopa, bet es nevaru lamāties. Sadalamies. Ejam uz to balonu? Paspēsim? Neuzspēsim. Ne, paspēsim. Nē, neuzspēsim tomēr. Izmeties jau bija pāris bruņa. Tulīt, te pie kalniņa. Jā. Varēja tiek skrienot, tas ir vajadzīgs iemācīties skrienot izmēt. Es māku. Es nevaru, zinu, kas jādara. Bet tie akmiņi fucking nevar uzkāpt. Nelamājiet, Elvī. Mēs nomirsim skrienot kalnā. Tā nu. Mēs uz vaino gāzi skrienam, mums viss čil. Kurš es uz ātro skrienu? No. Galvenais pat nav ko īsti paņemt, ne, kādu misiju vai... Es paņemšu bontiju skrienu pa vairāk labēlu, vai paņemam bontiju? Labot iedot naudu aiķinu. Nezinu, tu vari paņemt, divai tā nav jēgas iet. Es pat nezinu, tu baigi atklāts, man var vienīgi jebkurš trāpīt tagad. Es lakam vairāk uz dāļu pusi iešu. Jā. Tu arī iešu. Yes. Tikai nevaru atrast to komplektu. Daini kaut kas šau, jā? Man bišķi šau kaut ko. Te ir vismaz ierots. Tur pa labi, tur kur Edgaršas vairāk. Tur pats ar man liekas ir. Jā, es tam citu redzu, kur ir šitie te. Radar džemi. Tur noteikti kāds. Ir, jā, tāpēc atpakaļ sāku skriet. Vajag jau pastāst? Nu brīnum, es kā mērķi to vispār izdzīvojām. Tur no kalnēm mums varētu tā samačīt. Varēja, bet nesamūtīt. Bet pataupījā? Jā. Aigar ierot. Mēs tam laižumā balonu varbūt uzreiz jau, lai negainu gāzi. Wow. Te pat to tur augšā, nezinu kur. Ot būtu selfiņš, būtu viss normāli. Nāk pie manis piebēgt. Jā, viņi ir augšā, uz jumtiņa tajā māja arī dainiem malā. Jā, es gribēju, tik un Elvī nopīt. Viņš tik labi šāva, ka viņam pietika 29 lodē. O, Latvijā jauna loterija. Miljons. Moment loterija? Jā. Thank you.
Так а снила тут организа? Где у нас Тайро? Ну погасим гады печекс, а? Я... О, фак. Tad bija tas tur, jā, nu, tas savs. Tad kaut kāds par tā pērlē ir pa 10. Jā, bet viņi jau gudri tagad ziemīši nāk, tad es domāju, būs baigajā topā štāpa 20. Mhm. Aģi profesionāli paņēma. Tu nebija daļa? Nē, nē. Aģi. Aģi, aģi, pareizi. O, uzreiz prēc. Labs. Domāju, man jāspēlē. O, varianti te. Nē, man naudas. Pēc 2,5 minūtēm būs nauda. Veseli 400. O. Tu esi gan atklāts. Tu vari nošaut viņam? Viņam ieroči no visas tās. Nē, šis PKM ļoti labs, es tādu sanāk arī spēlēju. Tikai tas, ka viņš pārlādā 7 sekundes. Nu jā. Nu jau 7. Nu 6 varbūt. Kā ne jau 7. O, ideāli. Neviens tevi šeit negaidīs. Tev ir rotiņš? Ā, to ir tie, kas tevi medijās viņus novāc, skaidrs. Man čā aizlido brojā pa labi. Viņi nošāva. Divi, divi, viens, viens. Oho. Nu, ja paveicies, tu vari kā solo spēlēt. Un izcelt uzvaru. Priekš mums. Jā. Solo, ā, no, no. Wow. O, labi, zoniņi esi. Ideāli. Tas to parasti spēlē arī solo ieroci, mauc, STG. Šitas jau Coopers izstās, ne? Ā, jā, parasti arī.
5 remaining. Divas komandas, blīn, 4 pret 1. Maška mašīnā liekas iekšā. Nā, nē, ko tu mašīna? Viņi izmet poti, jo baisa. Wow! Ui! 3 otrās vietas. Tad vēl saka to liek, pēdējo pēdējo. Ko pēdējo? Ko tu saki, Daini? Pēdējo otro vietu? Jā. Ā. Pēdējo partiju vajag otro vietu. Lai 4 otrās vietas ir kā viena pirmā. Šitā būs pēdējā partija tagad, jā? Ja vēl divas. Divas noteikti. Nē? Nē, nē, noteikti divas nerunās. Tā mēs divas? Jā, noteikti. Protams. Check your gear and weapons. We go soon. Dropping into the area. Watch the skies. Motherfuckers. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Operation's done. Time to deploy to the war zone. Team soldier. Isn't that cool? Rush to the safe zone. That's where we keep the gas closing in fast. Copy your mark. That's a good cash drop on the way. It's payday, gents. Enemy dropping into the AO. Šāva gaisā. Targets are up. Take them out. Oho. Uzbūt tik lūk. Pirmo reizi par seniem laikiem kaut ko tādu atradu. No Ungāriem. No Ungāriem. Tai. Aiz kastēm? Aiz stūru bija. Vēl ir? Ārē, kur aizskrēja, tā aizskrēja.
tajā galā arī ir loadouts un upi. Viņi arī atrada. Aizskrēt galā. Ujā! Dalīt! He's one him. Fuck, nevajadzēja atdzīvināt. Viņš teica, he's one him. Kur nozīmē nevajadzēja atdzīvināt? Kas? Kur nozīmē nevajadzēja atdzīvināt? Nu, man nebūtu nošaušs, tad... Man vajadzēja vēl bišķi. Viņš teica, he's one him, tipa man maz dzīvība, un tas trešais uzreiz skrēja pie manis. Es vispār tu izdzīvoju, tad es teicu parādīju tavu. Paņēmu uz tevi, uz sevi, tavu enemy. Paldies tev, Dainu. Katrā ģipa ir nostanos. Aģi. Nu, loadout var paņemt. Var ņemt. Lai gan te vēl viena kasta bija... Ā, ir, jā. Bet es skatos, viņi lido tie, kas mums novāc un te ir. Viņš savā zonā stāv, nekustās sevi virsū, viņš vienkārši stāv. Uj, izie kiliņš. Wow, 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 kā paņēmi. Finishing move, skaisti. Ne jāizmām to. Paldies. Nu, vēl daudz, jā? Jā, jā, mēs to paņēmām. Viņi tur aģi aizgāja pa to pusi arī, ja? Viņi tur uz vielu vēd to... ...piet ar taigāju. Viņi tur gāja maksimāli, viņi tur izlaukīt. Ooo! Tie loadouta jau, ja? Jā. Davai, aģi, izpirkšu... Wow, brāt, tu... ...uzreiz viņi tā redz. Tur ir trīs cilvēki. Bet tā, nu pļāvien! Jēc, tie ir profiņi no viņiem tālāk jābēr. Nepaveicās par tiem tik. Viņi tāt laidīs un nāks virsū visu laiku. Jā. Heidžu arī izmanto otrā kartas pusē. Your teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. I'm driving, not up for debate. Buy station identified. Tālāk no tiem braukšu. Kur tik ātri? Nu tur komanda bija. Viens šrāva no loga, un divi no... Ko es zinu, ko neesmu no, no sienas. Mm.
trīs nāves šitā partijā rekords. Fit for duty, who's next? Ah, es izmetu. Arbiteri. Te pat kaut kur lejā šaudā. Tā, ir kaut kur uz šito pusi. Kas? Baistēšana? Jā, tikai uz zaļo šaudās. Nu, pa kreisi arī nav labi iet. Nu, karoši čakot, tā vienam jāspēlē izstres. Nu, labi, vēl jau palielu zonu vispār klupumā. Jā, tur balonu, nē, es nepaņemu kaut kur vidū neielēdies. Nezinu. Varbūt tur būs zāles naudas. Cancel that. Stulvi jahveļi. Es tik bieži nomirstu deviņiem. Dēļ tiem. Pacents aizskatā kalnā. Kāpēc šodas stulotā? Dē. Mūs ejo! Jā, jā, jā. Malda. Teriņa. A, teriņa. Būs, jā, jā. Jā, jā. Labi, tas jau tev paliek tā sēģi. Jā, riktīgi. Man jau, es jau būtu skrējis pēc tās lādes tavā vietā. Tad bija cilvēki. Jā, visu laiku gribu harbīteris. tas slikts niķis diezgan. Es atceros, ka sanāk izmantoja harbīteris arī bieži nomirdēt tā. Tā ka nelaikā uzspiešu. Skatījies viņā, jā. Bet citreiz atkal viņš labi izruči. Tikā nepērtu mani, man jau trīs nāves, es reāli negribu. Ko tu nezini? Eģu pērts, kā viņš pieprasa. Sānā var redzēt. Dainis vis ilgāk ir gaidīt. Ā. Tāpēc, ka viņš ātrāk nobirš. Paldies. Jā, eģā. Ā, mums sanāk snaudē, bet... Nesanāk. Tu jau tā visu iztīdi, jā? Neku lāde, raigurs dabūt tīk. Ir. Ej, pirk. Eģu. Bet Elvis labi spēlē, vispār varbūt viņu. Nā. Kam bija vairāk naudas? Edgaram bija kaut 10 štukas. Ot, redzi, trafīja. Daudz bija. Paldies. Man es tieši nopiet Elvis. Tā, rekur priekšā cilvēks pie manīm. Varēja neiet nopiet mani un tad. Jā. Aidži, nāc izmet visi. Tu pat bija, labi. Labu naktī. Spotted some cash! Ha? Tagad nevarēm viņu. Tad tur kaut kur ir cilvēki, ja? Viņi ne tur. Nu jā, tur apmēram. Nu, man kur laisties ieroši tur, ja lakam nebija, vai ne? Īsti nē. Nu, vat. Izmanto akmeni. Nav. An enemy team is hunting you. Don't become prey. Nāc, tu iedoši, man kaut kāds automāts ir. Te, kur ir? Tens. Es pie Daina. Tens, Elvi. Jo. Labāk nekā pistola. Ar tu to aizgāji pie aizgāji, bet labi. O! Nē, vienkārši tu parasti esi violets, esi automātiski. Es sapratu visu. Šodien es jau atnesīšu stēm. Gas is inbound. Marking new safe zone. Jā, nu ko? Tā ir zona, ne?
Mašīna, rekur, pirkšanā ar viņu brauc. Izkāpa. Nopirka. Ko? No, viņi mani treto. Viņi mani treto. Treto, jā. Labi, es bēgu domā. Tie nav viņi. No aizlūgrēs vai no sāne. Te pat divi. Jā, izēda mūs labi. Padalījās no visām pusēm. Ai, vieni nodonoja. Kas atkal gulagā? Vai te nebija iepriekš? Vai bija? Man bija redeployment. Jā. Nu man, laikam, 5 nāks 5 kilo, visu tā pa nulītēm. Un šodien būs 0,5 vai sliktāk. Nu 4 tā ir grūtāk spēlēt, tāpēc jau tā ir. Man pagaidām šodien 1,89. 1,89? Mhm. Tev 0,58. Dainim viens. Ā, bet nav apdētojies, varbūt tās neizskatāt. Nu, noteikti. Jā, bet vēl pēdējo izlambās. Pusnakt. Tad jau visi nobeigsim. Nokončīsim kopā visi. Daini. Mm? Jūs jau pa dienu domājat sākt, vai kaut kādā pusdienu laikā? Vai... Es tikai kā pa dienu jau sākam. Bet nu redzēs, ja jāskatās, cik daudz cilvēkam un kas, tad tikai jau nākamās nedēļas laikā kaut kāda iespējamā agenda tiks izsūtīt. Būs jābraut uz plazu, jānopērk džinsi. Es pārēc tagad tikai treniņu biksēm staigā pēdējā laikā. Lai gan būtu stulbi valsts sētkos ar tādām ierasties. Kaut kad es malkā mums tā jubileja bija apvienotā Kristīnas un mana, un tu atbraucu krokšos laikam. Jā! Tāpēc, ka stodiet bija dusmīgs, ka bija kaut kāds dresskauts, es domāju, pofika uzmetīšu. Check weapons and gear. You got time before deployment. Enemy dropping into the AO. Kuriem laidīsim? Jāskatās pa sapļa.
Jā, apmēram var redzēt tagad, jā. Kā lido šo mašīnu tādu pa vidu tie. No, varam tā ir airfieldā, ne? Vai negribas. Dodai. Vai resortā. Kur vēlaties? Dodai resortā. Vai resortā. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Rush to the safe zone. Copy on that you got gas point. Closing in fast. Cash drop on the way. It's payday, gents. Primary objective is to eliminate all enemies. Attack! Nolaižas spētoni. Watch the sky. Time to cover your tracks. There's an enemy team hunting for you. What the fuck? Labi, sēzlēšos prom, lai man... Pie manis ir cilvēki augšā divi. Esmu iespiesti smāņā. Tā izlaidos, lai man. Lai jūs iespiesti, jā. Varbūt lec lejā pāri malējai. Tad paņemšam bounty un paskatīsimies ar to. Viņi nāk iekšā. Možka mana helīte mēģinā tev pateikt tev. Oi, baigie varoņi divetā nošaut, vienkārši. Return to the battlefield. Lose and your fight is over. Fight your way out. Ļoti švaki man iet šas partijas pēdējās. It's not over yet. Your team can still buy your freedom. Tik tika laudāts pieņem nokt. Viņi ir tajā mājā, ja? Lielajā. Jā. Jā. Torni. Get inside the safe zone, now! Teammate has failed. They're sent back to base. All this? Die. I just have to. The guy's a useless. Paldies. Gulag entry. Dā. Tādā. Nē, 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 vispēc, nē. Paņemam lodo. Dā. Dā. Patīk tādā ideja.
on it. Avoid on. Loadout drop inbound. Contract time expired. The target's been lost. Hey. Hot Eliza? Yeah, that's fine. Yeah. Track monitor, yeah. Customer. Yes. Battlefield upgrade. Viņas parasti nolieku malā, jo pēc tam visi samet ieročus un grūti paņemt. Nu, kas par kašķiem? Dāj. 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 To kā smetēģi? Jā, es domāju, vienkārši uzmuk. Ok. Jā, nu tur ir cilvēki. Domā? Nē. Atnāk profiņu uzreiz izsvēpēs. Dainim jau gulēt jāēd. Tur ir vātrāk pabeigt. Es biju jābūt. Es jau biju aizmirst skrītdienu pirmdienu baigi stulbi. Man arī tas biro. Traki. Man arī Patriku jāstu. Dzirdējāt, ja? Ja tas bija tūdēm. Bet tu šāmu daņu pusi to, kur no šeit. No tā virziena. Nu es tas krāju, mēs neredzu nevienu daļu. You got gas inbound. Safe zone relocated. Oh, good. Yeah, look what you did there. Tempo? Redzat kur? Yeah. Tu tur nokūlīt, tevi izmetīs par nekustīmu tēlu. Te ir laudot ieroču kastā iekšā. Kādam interesanti. Šeit šaldās uz zilo. 300 metrus no mums. Tad mēs paliekam šajā mājā? Why not? Ok, ok. Gas is inbound. Tā vēl kāds garām skries. Free kills. Spare launcher rounds, anyone? Why? Why, because. Very good, very good. Tā es izpētīšu, kā tu var uzkāpt augšā ieminīt. Citentē. Tikai tur pa to otru pusi mums šeit no aizmūrs neviens nevienas. Zīmiešu armiju, ja gadījumā kā armijas. Ja pie manīm ir laba vieta, ja tev būtu centrs. Vispār mēs no visām pusēm būtu pasargāti. Vēl tie čeit ir labā lieta. Wow. Mēs to Felīciju jānoliek tuvā? Vai tāds nevarēja atveju paķēt?
ja paķersis bazookā, bet nu jā, varam droši bet. Kas tur ir? Drājums man bija, da. Nebula 5 bombers detonated in the distance. Redzi, es tev palīdzu, Elvi. Job well done. Novērš uzmanību. Thanks. Kāpēc tu mani končām? Ko? Tev iesvērt ar končiņām? Davai apkrāsojam viens otru? Tu jau esi sefē. Davai es tevi arī nokrāsošu. Davai. Tu kaut kāds anti-līpošais ir kostīms, es tev nevi nokrāsu. Pagriez muguri. Pagriez, es tev skājām uz to. Pagriez, es nogūšos, varbūt vieglāk būs. Ai, ai, daudz vieglāk. Vēl ir tagad mani. Kaut kad. Pagriez. A nezinu, es tevi varu nokrāsot visam brūnu tumšu? Es domāju, ka nē. O, jā. Pamēģini tumšu nokrāsu. Kā tu domā tumšu? Nu, to tādu tumšu. Nu, jā. Ja tu visu zaļu nokrāsu. Pieliet galvu. Pieliet galvu, labi. Cilvēki. Kur cilvēki? Elī, kā izpētāt? Uzskatīt, ka viņš ir vairāk. Edž, ar sarkanāks tā kā tu. Fuck. Labi, pagaidi. Aigars teica, ka cilvēki kaut kur. Redzu. Edžēju, šitam te ir esmu aizskat, šitam laim. Viens daunā tur. Jā. Kur ir daunā? Nobeidu viņu. Gatavs. Viņš bija aiz kokiem mistiski, bet es nobeidu viņu. Uz zaļo, aiz zaļās mājas ir vēl viens cilvēks. Viss tarp tām divām mājām. Selvi aizbēg, jo mēs abi esam sarkani? Varbūt. Daļš, kur pāskrien. Tu aļo. Iegāja. Viens bija tepat kaut kur arī. 37 metri šitie mājā. Mums priešē jums palīdzē tāpēc? Nu, vat, īsti nezinu. Es. Arī. Jā, pretējā mājā es esmu šeit gaišāks. Jā, divi metri. Jā, dudens jau vairs nav tik sarkans. Divi te augšā ir kaut kas. Šitie no tā mājā viņš aiztinās. Tur ir divi tajā pretējā mājā. Laikās kaut ko nopirka, es dzirdēju. Reku nolaižas tā. Nē, es tā kā pēc loadoutu dzirdēju, nu pie to kastu dodas. Ā. Nekā nekur nav, nu pa cik mums vien muguļu baistējuši. Vai jūs nāksies atpakaļ? Apmuši, ka ejam pie musējiem, jo viņi ir zonā vairāk iekšā, ne? Ejam, pa ceļam varam paķert Big Bounty. Kaut kas lejās staigā var zināt. Divi, vajag Helīt. Nē, ā. Helīt? Nu, es neko nevaru. Jā, tad izliksim pie musējiem. Labi. Arī, kur ir? Red team.
Un es gaisā vienkārši. Ā, nē, pie mums nolēdīs. 6 metri. Kur te pat? 12 metri mūsu mājā ienāca. Ir mūsu mājā. Tas ir pirmajā stāvā. Stūrī stāv vienkārši žurko. Divi tur ir. Elīts jūs uzsprāga un mani sademidžo. Nu, bet viņš jau pīkstēja, jo. Jē. Hedža nē, viens. Jūs augšē? Nu, labi, dojas ar. O, kaut kas snaipo. Jūs tur durvis virinat? You got gas inbound. Safe zone relocated. Snaiperis kaut kur. Arš tu var, tu iedos man. 31 metra tur ir. Es aizlēdīšu dainokli. Vienu pīķis. Man balkani kaut kur te var uzrāties augšā, nevar saprast. Tev iedod piķi? Es jau laižos. Ā, tev ir, ja? Nu, nē. Restas bija vienkārši. You've got gas moving in. Kā viņš pat... Tik klusu uzkāp, tieši, es tieši biju pagriezies ar muguru, nu. Fucking hit! Kā ar to īsto brīdē man noķert? Paka? Te jolītīgi man ir pētnieku ierējās suns. Bet tā pa dasa sanāca uzreiz. Zuguns. Bet kur tev novāc? Tai mūsu mājā tur mēs bijām? Jūsu mājā pirmajā stāvā, pa divu mēs. Nē, uz jumta. Uz jumta mūsu mājā. Viens down. Aiziešu privātā baistēšanu arī. Viens daunā viņš aizgāja atdzīvē. Ā, tik visi dzīvē, Elviju gāja. Elviju tur nav dzīvāda. Ļoti labi. Labi. Kur otrs? Abi dzīvi. Uhu! Te ir veci gadžeti kā jūra. Man gadžets ir labs. Man laik lodu. Te ir balons. Man ir loža, kas tur izbrist ārā. Nē, nē, es pacēlu 200. Gula gentrī jāidžāt. Nu labi, tas pacēlu. Te ir balons. Varbūt noder kādam. Jo es to kasti tur es nevaru paņemt. Pag, es tikai noteikti. Kas tas bija? Te ir tik noteikti, es ievērtu. Ā. Pie manī. Tu esi biji kur? Ā, tu biji lejā. Pie lošu kastes. Viens cilvēks. Safe zone relocated. Your teammate has entered the gulag. Surviving earns them real points. Pāri, kaut kā. You've got a loadout drop inbound. Man interesē vairāk, kas tur pie bērtas notiek. Viņš tur vienītīs, nu vismaz pēc tenšo. Viens bija jāpie mani. Tev jau ir pēc es. Nav nevienam portatīvo baisu. Viņš brauc izpekt, man liekas, ne? Nē.
Mums jākust laikam. Jā. Te ir cilvēki. Nu rekrupt jāk cilvēki. Ejam pēc šī dopus. Fuck, es tieši pārlādāju. Būtu viņu nošājis. To otrā pusē, kas tur ir, jā? Jā, jā, jā. Ko jūs sakt? Tā, vīdā. Elvī, elvī. Nedraujiet. Divi klepo. Viens nomira. Bitch! Shoot! O, paldies! Necerēju. Ā. Elvī vajag palīdzību. Kas nāk? Uz jumta ir. Atzīnāt jūs? Stulis jautājums. Nē, kārši, bet man toreiz nošādā uz šī jumta tieši. Uz jumta, paskaties uz jumta, uzlaiķiet. Jā, viņu pietiek. Ā, uzlaiķiet. Nopiet, ka viņš vien, jā. Kas tas bija? Te viens bija palicis daunā no manis, viņš bija šaudījies. Un viņš burtiski varēja dzirdēt, nu kā tos pēdējos vārdus, viņš saka 97. Ok. Nezinu, kā mēs augšā tiksim. Nē, ar lijām, es domāju. Ā, tagad? Vai, jā, ar lijām, ejam uz kalniem. Vai. Komanda te, uz zilo, sūdīgi, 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 sūdīgi. Krītam mazāk uz šito mājiņu, jau būs. Man, dobro. Lēc. Tur ir cilvēks? Nē, no, malas man novēl. Bet viņi nāk, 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 nāk. Nāk, mājiņa jāizmugurē. Jā, stulbā klasenāc. Bet bija jāmēģina tikt augšā. Mums bija jāiet augšā, protams. Tur ir augšā, ir divas komandas toči. Varbūt pat visas. Varbūt uzkāp un trepītā. Nu pamēģini. Nu ne, pasties, kur zonu būs. Man ir balons tepat. Nē, nē, tagad nezinu to. Divas ir kalnos komandas. Es nezinu, kur tā viena. Pie mums tajā maņā ir uznācis trīs. Jā, un mani no tālumi nosnēpoja. Tā kā tās ir divas komandas. Tās ir kopā sanāk divas. Jā. Jā. Un ja viņi nebija sametušies divas komandas, tika tā kā kopā, kā, nu, trīs tā kā, nu, no divām komandām. O, jā. Nu, ko? Kā? Bet man daudz bija. Labi, davai. Davai, davai, čau. Davai, labi bija, labi. Čau, čau. Čau.